Pirmdiena G-spots, Džilindžers kopā ar Burbonu Four Roses no Kentucky. Pie mums šodien ciemos aktieris Kaspars Dumburs. Sveiks, Kaspars. Čau visam, čau, čau, čau. Sākšu uzreiz skarbi, var? Jā, bet tev netraucē tā skaņa, kas tur ir, kas nāk? Mums netraucē, mēs dzīvi. Okay. Sārunu, bet tev traucē, ka tu restorānā ar kādu runājies un fonā kaut kas bišķi runā. Okay, aiziet, labi, jā. Šis jau nav teātris, kur jābūt klusumu. Vai kīno. Sākšais skarbi var? Bet, protams. Tā kā es gatavoju šai interviju un neskatos to, ka es tev pazīstu. Pēkšņi apklāju to, ka neskatoties to, ka tu esi... Nu, tik daudz ahujena, daudz izrādes nospēlējis, tik daudz seriāli, kino. Maz interviju. Jā, maz interviju. Tas ir apzināts gājiens? Tas, vai? Tas ir apzināts gājiens. Es kaut ko, es pēdējos gadus ļoti maz esmu devis intervijas. Zini kā, nu... pēdējā laikā daudziem ir visu laiku viskaut kāds viedoklis par kaut ko, un es kaut kā es sajūtu, ka foršāk ir paklusēt. Un man arī, man vienkārši nebija tāda tieksme tā kā iet un stāstīt, ko es domāju par kaut ko, nu tā kā dzīti, savu gribu, savu viedokli un tādā garā. Bet tev ir viedoklis? Nē, nu, protams, ka man ir mans viedoklis, bet es neuzskatu, ka, ka man neliekas, ka man viņš obligāti kādam jāpasaka. Tas ir viens. Otrs, man bija, nu, vienkārši ir posmi dažādi dzīvē, un ir klusēšanas posmi, ir kaut kādi posmi, kad ir kaut kāda lielāka gatavība runāt. Arī tad, kad iznāca Nebaidies no kā. Es tur iedevu arī tikai tik daudz intervijas, cik bija līgumā tur tīri. Kontekstā ar seriālu. Kontekstā ar seriālu. Man bija līgums, ka man bija jāiet un jādod intervijas, kas ir normāli. Nu, un tad tur bija laikam kaut kāda bija televīzija, bija arī internetā intervija. Un tādā veidā. Un vēl jau arī tas, ka zini... jāsaka, godīgi ir jau arī nedaudz bailes iet uz šitādām video intervijām. Saprot, tu var pateikt kaut ko tādu, ka tā kā, ka tā kā par ko pēc tam vēlāk nāks nožēlot, ja, un to video nevar izdzēst nekur. Piemēram, ja runa ir par žurnāla intervijām, tad tur vēl ir kaut kāda iespēja tā kā izrediģēt. Es tagad arī devu iedod. Nu, man ir bijusi pieredze, ka iedod. Man ir bijusi arī tāda pieredze, ka man iedod. Un es redzu, ka tur ir tā jau, nu, ka tur ir vienkārši, ka tur nu, vienkārši ir tā jau sakā, samainīts, izmainīts, ka es tā kā labi, okei. Okay. Nu, bet tādā video intervijā, kurā neviens tevi necenzē, neko negriež ārā, tev bail no tā, ka tu pateiksi kaut ko patiesu īstu? Nu, zini, mani iekšā dzīvo, zini, tāds perfekcionists varbūt, vai tāds cilvēciņš, kurš visu izkontrolēt, vai arī, nu, mani dzīvo daudz cilvēciņu iekšā, jā, viens grib visiem... Normāli šizofrēnija. Jā, normāli šizofrēnija. Viens grib, tā kā, būt super labs, un tad tā kā ir posmi, kad ir kaut kāds super rebels un iet un... bet es, man bijuši intervijas, kuras es sniedzu, teiksim tā, nākamajā dienā pēc uzdzīves un diezgan tajā brīdī, kā man šeit diezgan atklāti visu stāstu, vēl esot nedaudz kunga prātā, teiksim tā. Un viņa, tā intervija, viņa bija tā kā, viņa tur priekš rezonants. Man liekas, mēs vienreiz tu man teici, ja tu būtu, kaut ko mēs satikāmies, un tu man teici, ja tu būtu direktors, un es būtu šitādi interviju iedevs, tu man īsti kaut ko īsti stārā no darba, kaut ko vienreiz atsāstu. Tieši aiz tam ir man šis skarbais jautājums, par kuru es tev biedēju,
2016. Gads šī tava intervija, kas jauns, patiesa īsti atklāta ar tekstu, es apgriezīšu tavu viedokli priekšstatu par to, ka, kas ir aktieri ar šo interviju. Un tā bija tiešām patiesa, īsta, nevienam nepielienoša, bļaģ, lecīga nevar noliekt. Jā, jā. Kruta. Jā, jā. 2020. Gads intervija. Pārējais, pieglābīt, Džeks, kas ir sistēmā, kurš teica, ka, bļēģi, šitie aktieri, viss, kas tur, bļēģi, kaut ko tur pielien režisoriem, blā, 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 un pēkšņi 4 gadi, un, jā, jā, un nekā jā. No tā visa vairs nav. Jā, jā. Palicis vecāks, gudrāks, saprat, o, tikai jāsadzīvo sistēmā. Nē, es vienkārši beidzu dzert. Un garlaicīga vēl piedod. Es vienkārši beidzu. Dzert, un es mēģināju sākt dzīvot nu, skaidrā. Un nu, sākumā tur visādi gāja, nu, un es tur aizejot kaut kādās, varbūt, galībās pavisam ļoti pareizi, un uz pareizi vienkārši mēģināju, kā lai saka, mēģināju sākt staigāt pa jaunam, ja, ja visvēlākā dzīves daļa bija pavadīta vairāk mazāk reibumā kaut kādā, un jā. Bet, man jāpiebilst, ka foršāk, tu biji tad foršāks, interesantāks, ka tu biji reibumā. Nē, es domāju, ka, protams... Godīgāks, patiesāks, īstāks. Bet, zini, godīgumi ir baigā štēle. Godīgums ir baigā štēle tādā ziņā, ka es varu būt godīgs, bet tajā brīdī, kad es ar savu godīgumu kādu sāpinu, tas vairs, nu... Pat neatkarīgi, ka tu saki kaut kādas patiesas lietas. Tur ir baigā nianse, jo redzi, tas bija tas posms, kad es domāju, ka tā ir jādara. Jūs tur viss tas tur bam. Tagad tu esi vecāks palicis, saproti, ka ar visiem jāsadzīvo, jādzīvo sistēmā, jābildējas ar Lēvitu un viss ir čiginiegā. Paliek tās pats glums kā visi un runāju ne to, ko domāju, runāju to, ka jāizskan pareizi un lai es esmu tāds plus, tāds labulītis. Un te ir tā liekulība arī parādās. To, ko tu toreiz nosodīji aktieros, jā. Tu pēkšņi daži gadi un palicis esi tāds pats. Kāpēc? Tāpēc, kad ir noteikti process, es kaut kādā veidā mēģināju mainīt un joprojām, nu, mēģināju mainīt savu dzīvi, ja? Jo es saprotu, ka pēc tiem noteikumiem, kādos es dzīvoju tajā laikā, es vienkārši pats sev, nu, roku bedri. Nu, to es varu... Bedri sistēmā. Tā nav runa par sistēmu. Tā nav runa par sistēmu. Tā ir runa, es pats par sevi, ja? Jo... Sev rodas bedri, būdams es atklāts, sev... tieši nē, godīgs. Nē. Nevis esot godīgs... Ļoti labi. Saproti, ja es varu iemācīties skaidrā būt godīgs, atklāts, īsts, ja, man liekas, tam ir lielāka vērtība nekā, ja es esmu godīgs, īsts, ja, īsts arī, tas ir tāds plašs jēdziens, ierēbis, ja, bet tur nāca tā blakna, ja, visam tam rebam, man vienmēr bija sekas, ja, es nu, nokļuvu visādos sūdos, čakarējot savu veselību, čakarējot citiem dzīvi, ja. Nu, tas bija briesmīgi. Un es saprotu, ka citiem tas izstās interesanti. bet es iedodu šādu interviju, un pēc kādām dienām, pāris dienām vai tā pašā vakarā piemalsos, ja, un man ir, nu, tur sekas, jāsūtā. Tu domā, ka skaidrā... Nevar būt patiesi atklāts, īsts, godīgs, lecīgs. Tāpēc es to saku. Man interesē būt godīgam, atklātam, īstam, skaidrā. Bet tas ir process, tas nenotiek bum. Gadi iet. Tu jau esi tagad skaidrā cik gadus? 5 gadi un 8 mēneši kāpēkam, jā. Skaiti kā normāls alkoholiķis. Kā normāls addikts, kurš atveseļojas es. Es sākumā ļoti skaitīju, un tagad brīžiem es varu jau gadu laiku neskaitīt, bet jā. Kāpēc neizdodas tas, ko tu pats toreiz teici, bļaģi, kā tev riebjas
ak, tie stūbi pieglājumīgi, ka viņi tur blīn komplementāri par režisoriem visu, ka tev tas besī. Un tagad tu esi pats tāds kļuvis. Es tā teicu, ja, tur ir mans tāvumās. Vēlreiz precīzāk? Nu, tieši tā precīzi, kad Ampieri ir stūbi un kā tev tas besī, blēģi. Kad viņi tik pieglaimīgi, mēģina tur intervijās izpatikt režisoriem, teikt tikai labus vārdus, nesaka to, ko domā, blēģi divkosīgi. Un tu tagad pats, teiksim, līdzīgas intervijas dod, un tu esi tas, kuru tu pirms, tu kā saki, reibumā tikai patiesība bija. Jā. Kāpēc neiznāk skaidrā arī būt, nu? Nu, tas nav tik vienkārši. Tas nav tik vienkārši. Redzi, es domāju, es tajā laikā biju, man bija ļoti liels aizvainojums. Bet tev bija 29 gadi. Jā, jā, man bija... Tu nebija nekāds maziņš cilvēks, tā jau ir nobriedus personību. Nē, tā nav. Es galīgi nebija nobriedus. Nē, saprotu, pēc gadiem jau, ja būtu tik vienkārši, ka pēc gadiem varētu tā kā tāds ziediņš nobriest izaugt un viss notikt tādiem žanu notiek. Es arī šobrīd neuzskatu sev pa baigi nobriedušo, jā. 3-6 tev tagad. Man 3-6, jā. Man 3-6, un tad man bija 29, jā, tu saki, tā varētu būt. Jā. Redzi, es biju apvainojies uz visu, bet tam visam pamatā bija tas, ka es patiesībā sevi nevarēju pieņemt tāds, kāds esmu. Jā. Man bija dažādas šitās maskas. Viena maska bija šitā te, ka, nu, ķipa es uzlieku, un es uzķinu, bam, bum, rebel, tur Mikija Rurks, tur es nezinu, kas tur vēl. Jā, saproti, un, bet tajā pašā laikā es varēju viens pats sarauties kaut kur divānā, saproti, embrijā, un kā lai izdzīvo šito dienu ar tām visām sajūtām, kas ir. Un bija ļoti grūti sevi pieņemt. Es ticu, ka ir iespējams būt atklātam, godīgam, o arī neievainojot kādu citu. Un droši vien arī, no visiem jau neiespējas. Bet tagad tu sevi esi pieņēmis. Tas nav, zini, tas ir no diena no dienas. Ir dienas, kas sev pieņem ļoti labi, ir dienas, kas sev, man grūti sev pieņemt. Man ir bijis tā, es atceros, es gājis uz randiņu, es uz randiņu ar nu, meiču, jā. Ļoti patīk un es eju, un es domāju, kāda man būtu. Un es domāju, viss iespējams. Kurš es būšu? Kurš es būšu? Saprot? Bet es varbūt tāds, es varbūt tāds. Un es domāju, visu iespējamo. Tikai, lai nebūtu es. A kā tas esmu? Es esmu... Kā to izskaidrot? Nezinu, nu es esmu ievainojams, es mūlstu, es varu būt, varu nesaprast, kas notiek. Es, nu, atļaut, es gribu iemācīties atļaut sev. Sev būt tāds, kāds tu esi? Nu jā, būt kļūdos, nezinu, ievainojams, jā, man liekas, ka tā ir tas ērējā, tā zona, kas man... interesē šodien izkopt to, tā kā būt mierā ar savām bailēm, jā, teiksim tā. Bailēm no kā? Bailēm būt tāds, kāds tu esi? Redz, tās bailes reizēm nav pat racionāli izskaidrojums, jā. Es esmu sapratis vienu lietu, jā, es esmu, nu, man ir atkarīgo domāšana, jā, es esmu bijis rehabilitācijas centrā, nonācu tur. Patiesībā tas nonāca tur pirms tās intervijas, tas man bija kaut 28 gadi vai 27, man dzīve bija nekontrolējama. Un tur es sapratu, kas ar man noteikti, kas man ir, jā, nu, es atkarīgies, nu, alkoholis ir atkarīgies, jā, un tur ir vesela bāze iekšā, jā, kas liek man lietot. Nu, teiksim, viens no piemēriem, jā, es tagad, man bija jāvada tev viens pasākums, if, un visu forši man piedāva, un es ļoti priecīgs, viņš jāvada angļu valodā, un tur vēl es ar kapelmeistariem vēl vienu dziesmu nomoču. Tā ir tava grupa mūzikas. Jā. Un saproti, un es eju, un man galvā ir tāda balss,
tu esi neveiksmīgs, tev neizdosies, tu izgāzīsies. Un vienkārši tu pat bet citreiz tās bailes ir ļoti interesantas. Citreiz tās bailes ir tādas, ka tā kā viņas atrod tā kā citādāk ceļu. Nu, šitas ir, piemēram, vienkāršākais, tupākais variants, kādā veidā, nu, var man runāt, tu esi lūzers, tu vispār aizvēr. Tas ir tā kā straight forward, tu esi uzreiz atpazīsts, saka, davai. Bet citreiz atkal viņi atrod visādas citādākas interesantas ceļus. Bailes no tā, ka mani, redzi, es jau sevi iekšā, nu, es jau meklēju to kontaktu ar cilvēkiem, jā. Dzīri iekšā, jā. Un tad ir, nu, tad ir šīs bailes, vai tas kontakts notiks, vai man pieņems, vai man atraidīs, vai es, nu, viņas pat nav, saprot, reizēm racionāli, tiešām izskatās. Irracionāls. Jā. Kāpēc tev nav pofīgi? Nu, es esmu tāds, kāds esmu, jā. Sorry, ja es kādam nepatīk, nu, okei, okay, jūs problēmas. Droši vien ir dienas, kad man ir pofīgi. Un ir dienas, kad nav, bet es ļoti, droši vien, ja tas būtu tik vienkārši izskaidrojams, tad varbūt no šī saruna būtu, ja man vispār būtu pofīgi. Ko nozīmē pofīgi? Nu, tādā ziņā, nu, tas ir kaut kāds bāles, es patikšu cilvēkiem vai nepatikšu. Es saprotu, ka aktieriem izstrādājuši šī atkarība no patikšanas cilvēkiem, ja? Nu, tā ir profesionālā slimība, to grūti kaut ko izdarīt, jo tu esi skatuves un tu var gribi patikt. Bet var izdarīt. Nu, respektīvi, var izdarīt bez tā. Vai pie psihoterapeitiem, piemēram? Es gāju pirms Repčika, Repčiks. Kas ir Repčiks? Repčiks, AK rehabilitācijas centrs. Kur dodas cilvēki ar atkarībām un tad iziet 28 dienu kursu pie mums šeit Latvijā tāds ir. Tipo Minnesota kaut kas tam līdzīgs? Yes. Un jā, man bija, tas bija super interesanti. Es braucu, nu, man bija jāspēlē izrādes. Es dzīvoju tur uz vietas un es... tu brauci ārā uz izrādēm un pēc tam brauci apakaļ. Aizbraucu un spēlē izrādi. Un pēc izrādes ieņēma kaut ko, vai tu biji tā strikti? Nē. Aizbraucu, nospēlu izrādu un braucu apakaļ ārstēties. Jā. Par to psihoterapeitu mēs? Jā, es gāju, bet... Nepalīdzi? Nu, kaut kādu brīdi man tas palīdzēja, bet tad es atkal sāku bliest. Un man palīdz ir atbalsta grupas, jā, kas pēc 12 soļu programmas strādā. Atbalsta grupas un tas tur es atradu, teiksim tā, atbildi uz daudziem jautājumiem. Man izbrīna tev tāda pašpārliecinātība par sevi, ņemot vērā, cik tu daudz esi nospēlējis pie daudz krutiem režisoriem un arī filmās, man liekas, ka nu, ja mēs runājam tīri par profesiju, manuprāt, nu, kurš vēl ir tik daudz realizējies, labi, tu esi tikai vienu balvu spēlu, viņu naktī dabūjis par otro plānu, bet tas ir pahuji balvas, ja? Svarīgi, ka tu visu laiku esi apritēji, visu laiku režisoru tevi grib un tev ir šīs iespējas. Kurā brīdī tev rodas tā nepašpārliecinātība? Tu taču, principā, esi tas ir, stārs ne, tas ir, tas Latvijas ir... mērogā. Paldies tev. Bet tā arī ir. Wow, kur liet ķerās klāt? No kurienes nepārši no kurienes tas ir iekšā manā bumbiņā, manā modelī. Nu, vat, šitās modeles iznāca ar šādu te defektiņu. Defektiņu? Ar šādiem tādiem rakstur defektiņiem, ja? Es esmu priecīgs, ka es viņus esmu uzķēris, ja? Jo redzi, tas viss, nu tā kā, man visu laiku vajadzēja kaut kādu anestēziju, nu saproti, kaut kādu, nu... Lai tiktu ar tiem dēmoniņiem galā. Lai ar tiktu ar tiem dēmoniņiem galā, lai tiktu ar tām bailēm galā, lai tiktu ar tām dusmām, nu... Bet, kad iedzēja, dabūja viņus vēl lielāk. Mēs runājam tikai par bailēm, jo manā, nu piemēram, es runāju tikai par sevi, ja, manā visā... šitajā te radarā, ja, kā es dzīvoju, vat apakšā ir, vat,
ir bailes. Ja? Un no bailēm nāk dusmas, aizvainojumi, baiļu iespaidā tiek veidotas attiecības, baiļu iespaidā tiek izšķirtas attiecības. Tā kā, nu, es sapratu, ka rekur ir. Es noķēru vienkārši to fišku, kas man traucē dzīvot, un es viņu mēģinu ar ikdienas darbu noķert viņu aiz ručkām un davai. Jā. Dīvaini, nu, godīgi sakot, dīvaini. Es sapratu, ka nu, tu būtu tāds, nu, tāds diezgan neveiksmīgs aktieris, kaut kur trešā plānā. Es sapratu, ka mēlis brīni profesijā nerealizējies. Līdz ar to tur nav tās pārliecības, tāpēc arī komunikācijā bļeņa problēmas. Jā, jā. Bet tu esi realizējies. Tu spēlē galvenās lomas, tu spēlē bļeņa. Vau, wow, man... Kā? Es, man vienkārši... Man liekas... Labi, ka es to satiku, jo man... Tu esi jā, savā amatā, nu, tev, tu esi krūts savā amatā un to, ko tu dari, bet tev laikā tas, ko tu sāki, rada iespēju, cik tev ir, bļaļ, grūti tajā dzīvē to visu kaut kā pārvērst, šo kapitālu, nu, konvertēt. Jā, jā, tas ir vispār... Pārvērtsību. Tas ir baigais, tā ir visa dzīves fiška, ja, apzināties to kapitālu un pieķerties viņam klāt. Pieķerties viņam klāt, jo ir jau bailes kaut ko uzsākt no tā vien, kad, nu, neizdosies, ja, un tad... Bet tev visu laiku izdodas. Līdz ar to, kuļi tu ej uz kaut kādu IPK festivālu, jā, un savu saki, oj, bļaļ, neizdosies. Malī, čim viss ir izdevies, kuļi man tagad neizdosies? Tu nevar tik vienkārši sevi apkāst, apist zauksim. Mums tev notiek terapija, tas ir tāds man režisāra darbs ir, principā. Jā, terapija ir aktīvi. Jā, jā, jā. Nu, tā ir. Nu, ir vajag apstīties, nu, dažiem tajās reizēs, kad ir šīs te bailes, vienkārši sap, nu, to es reizēm racionāli varbūt izdodas kaut kādā veidā izlīdzināties, bet, jā. Man ir tāds jūtas, ka tu blīņi joprojām neklē vārdus, kā pareizāk pateikt. Nu, mazliet ir sajūta, ka mēģini slēpties, ja nav kā. Šobrīd tagad? Jā. Protams, no kā, nu rekur ir... Na kujam? Ne, rekur ir divas... Pie divas kameras. Jā. Tu esi Kruts Džeks, tu esi Kruts aktīrs, kurš spēlē, bļaļ, visu. Tu spēlē pie Malkoviča, Tavādzēs, pie Tvarkovska, pie visiem, bļaļ, visiem krūtiem ārzem režisoriem. Pie visu, nu, bļaļ, filmējies, nu, visu. Džekam viss ir iedots, talants un spēja un darba spārs, visu viņš ir realizējis. Jā. Bļaļ, es nevaru saprast. Nu, labi, varu. Droši vien, nu, es saprastu, ka rodas problēmas, ka galva sagriežas no tā, kā man viss sanāk, ja, vai kā tam perijam, kurš tur nonarkojās un nedēļ galā. Mhm. Bet, bļaļ, es nekād nesaprotu. Nē, nu, ir tā, ka tu jau esi, jā, kā teici, bet, 5 gadi, 8 mēneši atskaidrojies. Jā, jā. Tas ir, bet tas ir viss ir process, ja, tā atskaidrošanās, ja. Tas, nu, diemžēl nav izdomāts, vai varbūt par laimi, ja, es nezinu kā, bet nav izdomāts tādas super zāles, ja, ka tā kā, nu, alkoholiķim atkarīgiem vai narkomānam, ja viņš var paņemt tā kā, man ir problēmas ar narkotikām, es paņemu iedzeršīs burža zālītes un nākamajā pamostos un man vairs... Nevajag. Nevajag, jā, vai arī ir, kā saka, iespējas apstāties, jā, jo man, nu, kad es lietoju, nu, es nevarēju apstāties, jā, tā kā, nu, tas bija, to es, un tas ir uz daudzām lietām. Tev tagad negribas? Džilindžurs ar viskī zāru, ar burbonā, faurozes klātbūtni. Nekārdināt. Es tevi nekārdinu tagad, es neesi sātams. Nē, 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 te rekur, pazies, arī pilns ar pulītēm. Nē, nē, man nav. Šodien, tagad, otrā brīdī man nav. Sākumā bija baigi grūti. Un es dzirdu, pēc repčika bija tas posms, ja bija 9 mēneši, es diezgan daudz izolējos. Ja saproti, es nezināju, kā tagad, lai
vispār dzīvo, iziet ārā no mājām, kā lai dibina attiecības, kā lai, jo viss apkārtī visādi veciem nu, modeļi man iekšā schēmas, ko es tur tagad tur šito, to tur. Seks tam, tur... vienmēr normāli ierēdis un viss notiek pats pa sevi, ja arī skaidrā, bļaļ, kā to visu skaidrā darīt. Jā, skaidrā, seks skaidrā, tas tur vajadzēja laiku, lai vispār varētu, kā lai saka... Mēs par gadījumu seksu tagad vairāk. Pastāvīgās attiecībās tur var arī skaidrā, bet gadījumu seks tur parasti vai kaut kādu papildus feeling. Jā, un reizēm arī nemaz neaizgādīs tam gadījuma seksam, zin kā, tā arī visi palik stāvot pie vārlētas. Sāc pat daudz kaut ko analizēt, domāt, reflektēt. Nē, nē. Skaidrā, kad ir. Kā, kad skaidrā? Jā, alkoholā tev ir feelings, tu maudz. Yes, nu lūdzu, tā ir kontrola, jā, visu analizēt, reflektēt, tā ir kontrola, no kurienes nāk kontrola, kāpēc cilvēks grib visu izkontrolēt, tāpēc grib bailes, ka nenotiks tā kā vēlos. Un jo vairāk kontrolē, jo sūdīgāk notiek. Jā, ir bailes, ka nenotiks kā es gribu, ja nepiepildīsies mana realitāte, nu kāpēc ir šī, nu kāpēc aizvainoja mani, jā, tāpēc, kad mana realitāte nesakrīt ar tavu realitāti. Tu esi iedomājies šo redzījumu iemačīt tādā. Es esi iedomājies visam savādāk un saproti. Un tagad es, bet nē, tas, es tagad nevaru, es tagad esi piemērs. Vēl vairāk, tāpēc, ka es neesi iedomājies, cik aš tev runāju. Jā, jā, es tikai, ka tas ir piemērs, jā. Un, jā, nu... Jo, ja par seksu, tad tu attiecībā uz mani kā piemēru labāk, nē. Love you. Jā, jā. Lūk, seks, jā, seks skaidrā. Nu, tam vajadzēja laiku, lai varētu, kā teikt, pārorientēties un atbrīvoties, bet vēl jau ir vesels ceļš priekšā līdz pilnīgai brīvībai. Ok. Bet tiesaka, tad, kad tev bija šis... Nu, alkohola periods arī tev sanāca Nacionālā teātrī izrādes noraut. Yes. Nē, man neizdevās. Nē, man neiznāca no, man neizdevās, neizdevās. Es gribēju noraut, bet man neizdevās. Bija tā, ka pirmo reizi es atceros, mans mīļais pasākums karnevāls, Mākslas akadēmijas karnevāls. Vispār es esmu mākslinieks, un man ļoti patīk tas, tas tā mākslinieku visa, to es bohēma padarīšana, visa tas... lidojums. Vistas, come on, aktīvist. Vistas viņam patīk. Vistas, taipas, garai labās. Ķekavas vistas. Tas viss. Poļu vistas. Jums kā aktīviem jāzina. Dumburi. Redzi, saproti, cik man grūti dzīve. Nē, es piepišās uzreiz. Un saproti, kā lai... Citiem nē, bet aktīviem, nu, viņiem jā. Viņiem jā. Īpaši, kad improvizēja, tad vienmēr šausmas ir, ko aktīvi kā runā. Kamēr tas ir teiks, stabils, kamēr ir okay. Es esmu baigais cīnītājs par naturālismu spēlē, un bieži vien tas mans naturālismu spēlē aizvedīs tam, ka grūti saprast, ko es runāju. Ok. Par Mākslas akadēmijas, tūsiņu. Jā, un bija jau rīts. Es viņu... pavadīju kopā ar cilvēkiem, māksliniekiem, un es vienā brīdī piefiksēju, ka man ir nu, 12. Izrāde. Un man ir Rīta izrāde 12. Un es devos uz teātri, kas nav tālu no akadēmijas. Blakus. Bet nu, tādā labā žvaņģī tādā. Un es atceros, es aizgāju, un... Man bija tajā laikā baigais aizvainojums uz sistēmu, kā tu pirmī teici. Maz naudas. Nenovērtē neviens. Nerunāju par to, ka arī, ja tā alga tika saņemta, tad viņi arī turpat uzreiz vecerīgā bija bijuši gadījumi, ka tika arī iznīcināt. Tajā pašā vakarā. Bija tik liela, ka varēja vienā vakarā iznīcināt. Tajā pašā vakarā. Un es aizgāju, un tā es nogāju tur lejā pie skatumniekiem, viņam tur kabūs, tā es viņiem tur sēdēju un runāju par to, cik grūta ir dzīve man, un kaut ko es tur, wow, bļaustījos, es brauc būs, kādu visu pomēs, mēs kādu visu dīves, un tādā gadā,
Tu biji nākamais Stoņins, kurš arī to realizēja. Es pat ar Stoņinu... Spēlēt paspēju? Nē, es viņu Facebookā pat tajā laikā... Tu jau zondēji, kur tur varētu likties? Es jau zondēju, es heimoju, kur var tagad. Un vienā brīdī tuk pie skatuvnieku istabiņas izrāžu vadītāja atver durs un saka, Kaspar, tu var doties mājās. Tu var doties mājās. Tavā vietā ieliks? Jā, ieliks tā vietā, jā. Paldies Dievam, tā izrāda. Man nebija nesošā luna, tur bija, nu, man bija daudzi tāds mini epizodes, bet kursu biedri mani aizvietoja tajā izrādē. Tā bija izrāde Leo pēdējā bohēma. Un, tad tu jau biji atpilstoši. Atpilstoši biji gatavojies lomai. Sašu tikai tev nelaiž uz laukumu. Nē, tev man bija varbūt viens tāds brīdis, tā, ko? Un tad man ideāli, es varu iet tālāk bliest, un tad es gāju, pacelt galvu, izgāju ārā, un es domāju, nu tad viss tā kā... Bija arī tā, ka Rubenis tev veda uz atkačkām? Es uz atkačkām nekad dzīvē neesmu bijis. Nekad uz atkačkām neesmu bijis, nekad vienā neko neesam laidz. Nekad neesmu, es esmu pamodies slimnīcā, un tad varbūt iespējams man izkalojuši, bet es tur nenonācu pašmērķīgi, ja. Bet tā, kad es pašmērķīgi braucu uz atkačkām, lai es varētu tā kā atdabūties, tāda pieredze man nav. Lūk, tā bija pirmā reize, un pēc tās reizes man bija kaut kāda tāda, bet es tagad domāju, vai kad tik pēc tās reizes nebija tā, ka man salauza degunu. Kas tad? Kaut kādā vienā rautā. Un man liekas, ka pēc tam man bija, jā, man nāca ārā pirma, bet es neatceros. Varbūt tā nebija, varbūt tā bija tā reize, bet tāds, tur bija arī tāda gadījuma, ka es spēlēju izrādi ar bija pirmizrādi, bija skalba mola pirmizrādi. Es spēlēju ar salauztu degunu. Un tad vēl spēlējām vēl izrādes, kas bija uz slidām. Sudraba slita. Un tu pateici, es saku, tad es sesnīcu ar bērniem, un es domāju, es turināju par tādām tevām, jūs kāds bērns tagad skatās, viņš saka, bet labi, es tajā izrādē vairāk nespēlēju, anyway. Jā. Bet reizi, nu, tu saki bailes, ja? Un es tikai domāju, es tie stāsts, es domāju, tur gada. Tikai kāds kaut ko tagad nepadomā par tevi tagad. Tieši tā, ok. Tā tad, un jā, es atceros, un tad bija, es atceros, man bija brieda tā operācija degunam, un bija jānospēlē četras izrādes uz slidām, kur normāli jāmači, un es saku, Džeki, tikai lūdzu, neskrieties man, lūdzu, neskrieties. Ļaujiet man noturēties slidām? Jā, nu, slidām noturēties viens, bet tas deguns ir super jūtīgs, jā, galva vienkārši viss tādā vaķņikā tāds, zinu, nu, pat, nē, nu, es biju, tām izrādēm es biju skaidrā, bet, nu, ar lauz degunu. Lūk, un tad pēc kaut kā laika, pēc tās pirmās reizes mīļais direktors Ojārs man izteica, nu, tur bija rājiens, tur bija finansiāls represijas, nu, tur ņēma nos no augstas, tur bija kaut kā tā sistēma, neatceros, cik tur kā tur konkrēti, bet, nu, kurš bija sekas. Bet man paturēja darbā, tur es brīnījos, kā cilvēks brīnījās, bet man paturēja darbā un okay, paturēja darbā. Un tad pēc ko laika bija otrā reize, kur es, nu, netiku līdz teātrim. Es gulēju. Pa ceļam bija interesantāk, ja? Nu, vienkārši es gulēju. Gulēju tā. Es jau neatminos, vai tā bija pirma, vai tā bija tā reize. Es tajā brīdī, tas bija pirmais gads teātrī. Tas bija pirmais gads teātrī, vispār tas amazing. Kā, jā, kā, tu pirmajā gadā taisīs. Es saprotu. Un tagad un bija tā, ka man liekas, ka man, es dzīvoju komunālnikā, jā, un tad man liekas, ka mājas saimniece nāca mani modināt. Bet viņi nevarēja man pamodināt, un es pamodos un sapratu, nu ir dirsā, un tā bija cita izrāde, un jā, es domāju, nu okay, tā, okay, labi, es tur zvanu saviem korišiem, tā, kas notiek, ko, kas un ko un kā, labi, jāiet, nu tā kā mēģina atpaties, tā kā mēģina saprast, tā kā dot tālāk, vai tā kā iet uz, vai jāiet uz to darbu, un jāiet runāt, un saprotu, un viss,
Un es aizgāju, un otrā reize bija brīnumā kārtā, nu ne brīnumā kārtā, nav nekāda brīnuma. Nē, nu ir brīnuma, bet tā šajā ziņā brīnums ir Rubens, ja, kurš manī kaut ko redzēja, ja, un viņš man neizmet ārā pēc tās otrās reizes. Atkal bija tur finansiālas represijas, kas man liekas bija lielākas vai kā tur, okay. Un tā bija tā izrāde arī, kur man bija viens uzgājiens. Man bija viens uzgājiens. Un es neatminos, kas man tajā reizē, es atceros, jā, tas bija Hirš, man liekas, jā. Un okay, un man neizmet. Un manam alkoholiķa ego, tas jau bija baigais tāds, Var. Es varu visu, saproti. Man tā un dižeks, man visu piedod. Es varu pilnīgi vienkārši darīt. Es esmu vajadzīgs teatrī. Jā. Un es biju briesmīgi, jo es tā kā, kaut ko tur es kaut kādu brīdi varbūt mēģināju kaut kā tur savākties, sakontrolēties, bet nada. Un tad atnāca trešā reize. Negaidīti atnāca viņa. Es saprotu, es vienkārši nespēju apstāties. Es sāku, un es nevaru tā kā tu, čingī džangā. Ko ķīmijas madzinēt? Es nezinu, ka... Nu, tajā brīdī iestājas pohuju uz visu. Pohuju, es izdomu, tu esi... Tipiski alkoholiķi. Jā, es tipu iedomājos, pagavecīt, tev taču no rīta tur tas un tas, pohuj. Un aiziet. Man tagad ir baigais fests. Jā, fests, viss notiek. Viss notiek, fests. Un es neierados trešo reizi. Un turpat trešā reizē jau mani biedri jau bija dusmīgi uz mani. Nu, tādā ziņā vienkārši, ka viņi reāli tā kā sabrat, ko es, nu, kad es vienkārši... Kolēģus pieeja. Cik cilvēks es savā dzīvē neesmu pieejis vai citu? Nevar saskaitīt? Nē, nevar saskaitīt tas. Vai taisnība tas... ir cilvēkiem, kas tevi labi pazīst, kas man teikuši, ka tad, kad tu iedzer, tu paliec riebīgs, kretīnisks, lecīgs, agresīvs un blā, blā, blā. Jā. Ja? Tev tāds alkohols iedarboja? Jā. Arī tā, vēl arī savādāk. Vēl es arī varēju sēdēt viens pats mājās un tur bimbāt un... Žēlot sevi. Es cik tev grūti. Cik man grūti. Kā tev nenovērtē. Cik tev maz maksā. Un visa mana dzīve ir vienkārši zināt, cik... Bet, saproti, nu, tur jau daļa taisnība tajā bija, jo es vienkārši nespēju apstāties. Saproti, es... Traģiskums tajā, ka es nespēju apstāties... Ja? Bet tas traģiskums aizgāja visā, to es vispārējais bija, visi ārējie faktori bija. Tā kā tas viss aizgāja uz ārēju, ka ārējie faktori vainīgi. Nu, viss, kas ir tā kā ne es, to es visi pārējie vainīgi, ja? Jebkādos līmeņos. Un, jā, es te varu, tu man diriģēji, es te braukā no tēmām uz tēmām. Jā, runājot par to, es atceros, būt, jā, nu bija brīži, jā, ka es varēju vienkārši mājās viens pats džaganatot, un nu, jo tā arī bija kaut kādā ziņā jau, nu, tā kā vienkāršāk. Jā, es atceros šitā te sevi žēlošana, zvanīšana, es bija viens tāds seriāls saplāstā krūze. Un es, tur tu biji labs? Paldies. Es atceros to seriālu visu redzēju. Jā. Un redzi, tu saki labs, ja, bet tajā laikā es strādāju, ja, es strādāju labi, es kaut kā man izdevās, ja, to visu, nu, apvienot, ja. Un man arī likās, ka tieši, nu, vispār man bija bailes, es domāju, pārtraukt, es domāju, kā es varēšu tagad spēlēt bez tās visas mūļas, ja, bez tā visa iekšējā, jo, nu, es, jo man likās, nu, kad tas alkohols, visas pārējās vielas, ja, ka viņas man, nu, paplašina kaut kādu to manu, tur manas robežas, tur, nezinu, es tur radoši varu aiziet kaut kur, aizdomāties, atvērties. Daļa patiesības tur ir, bet tās sekas, kas man bija, nu, viņas, nu, nu viņas bija vienkārši, tas nebija tā vērts. Un, lūk, runāju par to seriālu, es tajā laikā, tas bija, es nezinu, man bija gadi, tieši arī pēc tā seriāla es aizgāju uz Repčiku, tas bija pirmo reizi, man liekas, tik daudz nopelnīja cilvēki naudu pašmāju projektā, nu, aktieri, ja,
es mēneša laikā nopelnīju 12 štukas eiras. Un man bija 27, 26, kas bija. Tas bija, tu esi priekš tā laika. Tu saprati, ka šito nevajag nodzert, jāiet uz rehabilitāciju. Nē, tu esi pēc tam, nē, tad rehabilitācija, tur es atceros, tas bija vispār, tur es, mums bija Maskavā viesarās, man liekas, ka Gogola centrā nebija, vai kur tur bija. Gogola centrā, jā. Bet Maskavā vairākas reizes, man bija, nu, es nacionāli daudz braukājām tur. Pēdējā bija Maskava un Eiropa bišķiņ arī, bet un tas bija, tur bija policija, pamanās, un tur noriši bija izdemolēts, man bija attiecības, tur dirsā, nu, kreču, es biju dzīvi nelaimīgs vienturš, un tad, bet, lūk, un toreiz, jā, es nopelnīju to naudu, un es nāku no vienkārši ģimenes, no vienkārši strādnieku ģimenes, jā, nu, es esmu piedzīvojis, nu, trūcīgas brīžas, bērnībā un zinu, ko nozīmē, kad nav ko ēst, zinu, ko nozīmē, ka nav kaut ko nevar atļauties, bet mani vecāki, no viņi, es viņus mīlu, jā, un visi tur, nu, to esi, visi aizvainojami, es ar viņiem, nu, to esi darbojos, jā, un tādā ziņā, visi kārtībā šodien. Visus izanalizējis, visi notiek procesā darbs, bet nē, tiešām, nu, tie bija, nu, 90. Gada sākums, es biju 87. Jā, 90. Gada sākums, jā, viņš, nu, lietiņi zin, ko nozīmē 90. Gada sākums, jā, tur augšā lejā šitā tā, vai ne, bet jo man senš darīja korei, un bija, nu, bija kā bija, un brīžiem bija ļoti labi, brīžiem bija tā, bet anyway, un lūk, es saņēmu to piķi, un tagad saprotu, tagad ieraugu to opā, un to, un es vienkārši to trūkumu, ja, kas tur bija kaut kur iesakņojies no bērnības laikiem, nu, tad viņš tur bija, es tur noierēju dzīvokli dārgu, smalku dzīvokli, tur gājas klubiem, un es burtiski darīju tā. Un ātri beidzās. Un tā nauda ātri beidzās. Burtiski vienkārši tur sēdēt pie bāru, man bija, nu, vienkārši tā arī stāvēja nauda, tā arī stāvēja kauza nauda, un es vienkārši džabēt. Pareiz to vajag izbaudīt, vienreiz, kad ir. Jā, jā. Nav ko tur nožēlot. Bija brīži, ka es tā kā domāju, kur palika? Jā, kur palika? Kaspar, kā tu tā, bet nē, es tas viss, es uzskatu to tas viss normāls process, kā notika, tā notika. Nu, lūk, un jā. Bet tajā laikā, kad tu biji tāds atskabargains, lecīgs, tāpat laikā tu uztaisīji vairākas izrādes kopā ar režisoru Vladu Nostavševu. Vlads mans, kurš? Jā. Neizvēlās metodus un arī procesā bieži vien, kā es dzirdēju, pazemotīju personiski aktieris. Kā tu to izturēji, šos procesus? Un es vienreiz ar Vlaģiku par to runājām. Mēs runājām, es domāju, kāpēc mums tik labi ar tevi strādājas labas attiecības. Viņš teica, tāpēc, ka es no tevis nu, baidos, ja? Nu, to es viņš jūt pretsvaru, nu, teiksim, nu, es... Tāpēc tevi viņš neaiztikt. Nu, tāpēc, aiztik vājāk. Tāpēc, ka es neļāvu aiztikt. Nu, tāpēc, ka, nu, man, nu, es... Nu, vienkārši es tāds pats. Spēlēju Rogožinu. Jā, es spēlēju Rogožinu. Vecenē, Lorkā. Veršiņiņa, Saļonaju. Jā, trīs mazās. Te sākas nakts, es spēlēju. Un mēs ar Vladu daudz esam uztaisījuši foršu fantastiskas piedzīvojumus. Bet tu nekad nenonāci ar viņu šajā kontekstā? Mēs ar viņu dirsāmies. Bet foršanas bija tas, ka mēs varējām izdirsties. Tad, kas notiek futbola laukumā? Tas notiek futbola laukumā. Mēs pēc tam aizējām uz kaņepēm, mierīgi pasēžam, parunājam. Ja? Tas ir, nu, visi procesā. Mēs pēc tam varam sazvanīties, kas un ko un kā. Ja? Tas notiek procesā. Mēs diršamies, bet daram. Un tas bija tas veids. Jā. Bet nē, nu... Man, nu, tas, kā lai saka, nu... Tas process bija skaists. Savā ziņā. Savā ziņā skarbs. Bet nu tā tas notika. Tā arī vienīgā balva arī
pie viņa izrādes. Pie viņa man arī jā, vēl viena nominācija par šito veceni, vecens loma arī. Jā, nu, ar viņu es esmu pat labs darbs izdarījis. Ko tu saki par to, ka viņš pēc Krievijas Ukrainas kara palika Krievijā strādāt un vispār tagad nav saprotams, kur viņš ir? Nu, ko es varu teikt par citu cilvēku dzīvi, ja? Man tāda pieredze nav bijusi. Es saprastu, ja man būtu tāda pieredze, es varētu padalīties, ja? Ot, kā es tajā situācijā rīkojos. Man nav bijusi tāda pieredze. Tu kā, nu, saprātīgs cilvēks, kaut kādas situācijas var analizēt, vēl vairāk aktieris, kuram visu laiku jāanalizē situācijas, kas notiek ar personāžiem. Aktierim, vispār aktierim ir jāmīl visi. Jo? Nu, a kā tad tu to ņigaģēju nospēlēsi, ja? Kā tad tu nospēlēsi to? Domā par saviem personāžiem. Kā tad tu nospēlēsi? Kā tad nu, tu jā, tev jābūt advokātam savam nu, personāžam, protams, kā pat ja viņš ir ļaundaris. Bet, protams, kā tu vari vispār, nu, ja, nu, man ir jā, man šito man Regnārs vienreiz pateica, ir jāmīl visi. To jest, ir, jā, nu, mīlestība jau nav gribas akts, tu nevari mīlēt visu. Nu, labi, pieņemt, saprast, izprast, padomāt, kāpēc, par iemesliem, kāpēc tā kāpēc noteikti. Kāpēc es tev jautāju par Nastavs? Jā. Jau tu vari mēģināt saprast, izprast. Ir daļa, par kurām es neatbildēšu citu cilvēku vietā, jā, tas ir viens, bet... Bet tavs viedoklis, vai tu atkal baidies no viedokļa? Nē, tu būs mans... Man, nu, jo, varbūt viņam nepatiks viedoklis, un viņš tev nepaņems tagad kādreiz, kad atgriezīsies. Uz izrādi, un tu jau sāc domāt, kādam režisāram iebraukt. Es nezinu, kam ir jānotiek, lai Vladiks uz mani apvainotos. Nu, tad vēl jau vairāk, ko tad tu sevi bremzēji runā, nē, kā tu domā? Man ar viņu attiecības, viņš man nav tāpēc tagad ienaidnieks, ka viņš paliktu strādāt tajā brīdī. Ja? Nu, saprot, tas bija tāds moments, Nu, viņš darīja tā, nu. Man reāli, man nav nekādu vispār... Tu liekas okei. Tā ir viņa izvēle, jā. Tā ir viņa izvēle, jā. Tā jau tu var pateikt arī par pedofilu, viņam ir tāda izvēle, un okei. Tas ir ļoti labs jautājums. Izvēle, neizvēle, jā, vispār vai mums ir izvēle, vispār nav izvēles. Es domāju, ka pedofils droši vien, ja varētu izvēlēties, viņš iespējams nu, neietu. Un, nu, bet to tieši tāpat pateiks, tā ir viņa izvēle, tāpat kā Vladam nu, darboties Krievijā pēc Krievijas-Ukrainas kara. Nu, es jautāju, nevis kāda ir viņa izvēle, bet ko tu par, nu, kā tev šķiet? Labi, tad precīzāk, kas tieši? Nu, kā tev šķiet, vai ir okei palikt darboties valstī, kur ir nogalina citas valsts iedzīvotājus un nu, sadarboties ar šo valsti? Nu, man nav bijusi jāveic tāda izvēle. Man reāli nav, to jest, man zin kāpēc viens puses arī man besī ārā, nu, cipa arī, kāpēc nezinu, tāpēc, ka šitās būtu gudri spriedelēt, nu, cipa, redzi, viņš izdarīja tā, nu, es viņu vietā tā nedarītu, ja? Es tāpēc tev neprasu, ko tu darītu viņu vietā, es tev prasu, ko tu par to domā? Ja es tev saku, tā tu neesi par to domājis? Es par to neesmu lauzījis galvu, es par to reāli neesmu lauzījis galvu. A tagad, ja palauzītu? Ko es no tā iegūtu? Nezinu, tu godīgi atbildēt, kā tev šķiet. Nu, es tas saku, ir okei vai nav okei? Nu, viņš tā arī izdarīs. Nu, bet tas ir okei. Okay. Tāpat es tev teiktu, ir okei, okay, ka Krievija uzbruko Ukrainai. Nu, man nav viedoklis, nezinu, ja es būtu Krievijas ietā. Bet, nu, viņi tā ir izdarījuši un okei. Okay. Nē, nu, es domāju, ka vispār šaut uz cilvēkiem drošiņiem, ka nav okei, okay, vai ne? A sadarboties ar tiem, kuri šauj? Nu, viņš sadarbojās ar kādu, kurš šauj? Kā es gribētu, ka tu būtu tas, kas 2016. Gadā esi, kurš ir gadāls runāt atlāk. Nē, bet pagad, bet viņš sadarbojas ar kādu, kurš šauj? Viņš sadarbojas ar šo valsti, kur ar to nodarbojas. Nu, tad tādā gadījumā, nu... A kā lai tie cilvēki tur dzīvo tajā valstī vispār? Kā viņi... A kāpēc ir jādzīvo tajā valstī, īpaši viņam, tavuprāt? Nu, tas ir jautājums viņam. Nu, redzi.
Tas jā, bet tas jau... Labi, liekam nos, tas saprotu, nu, jā, es tevi saprotu. Jo, nē, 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 saproti, nu, ot man, nu, nu, ko tagad ot, gudri tērzēt par to, kas kam būtu vai Tāpēc nebūtu jābūt? Tāpēc gudri vienkārši, kā tev šķiet? Man, es vienkārši tavs domas man pajautāju. Pat, nu, es tev saku, nu, man pat, es pat, man pat nešķiet, es pat, nu, tā kā... nemēģinu veidot kaut kādu savu, tā kā, nu, man viņš joprojām ir, man no tā ar viņu, nu, man viņš joprojām ir draugs, nu, saprot. Viņš joprojām ir cilvēks, ar kuru, labi, mēs tagad, es nevaru teikt, mēs baigi bieži sazinamies, jā, tur, bet man viņš joprojām, nu, es viņu joprojām, nu, mīlu, jā, un es viņu mīlu tāds, kāds viņš ir, jā, tā ir viņa izvēle, viņš to izdarīja. Es neesmu bijis nekad tādā situācijā, jā. Es nezinu, kas bija viņa tie motīvi, vēl kaut kas vai kā. Varbūt viņam vajadzēja, tur viņam bija atlicis reāli čuč, vienkārši pabeigt to operu, izdarīt to darbu, un viņš brauktu nu, uz mājām. Bet, nu, redzi, tas mazais nogrieznīts, kurā viņu, reku viņu tur attiecīgi cilvēki, hop, hop, pieķer, rekur riebeklis. Saproti, viņš jau, ja viņš būtu aizbraucis uz turieni pēc tam, kad sākās visa tā uzparikta, ja? Tas ir cits jautājums. Viņš tur bija pirms tām. Viņš, nu, to es, nu, viņam, nu, viņš izvēlējās palikt pabeigt to padarīšanu. Un tajā brīdī, kad viņš izvēlējās palikt pabeigt to padarīšanu, tad jau atgriezties bija par vēlu, nu. Viss, tad jau tu tevi jau te norakstu un nuliņš uzraļies. Gatavs. Okay. Tik vienkārši, saprot, tik vienkārši norakstam cilvēks. Var norakstrot dažos vārdos, dažus režisorus bez Vlada, kuriem tev pēdējā laikā ir sanācis sastrādāties, piemēram, Malkovičs. Tev bija tas gods ar viņu strādāt pie Leopoldštates. Jā. Ar Malkoviču, ar Malkoviču pirmā lieta, ko es sapratu, ar kuru jātiek galā, ir, nu, jātiek, jānovāc nostas Malkovičs. Tu biji. Gribi spēlēt Malkoviču, kā viņš? Nē, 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 jānovāc, nē, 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 tad, kad es pieņemsim, nu, pieņemsim, es ar tevi sarunājos, jā, man ir kaut kāds priekšstats par tevi, jā, tur, nu, un šajā gadījumā, nu, par Malkoviču, jā, tas ir Hollywoods superstārs, kur bērnībā es redzēju filmus, vienkārši, wow, wow, un tagad viņš te brauks, un tas ir te pat tā Hollywooda, par kuru ir sapņots un domāts, kā tas vispār tur džīgi-mīgi, jā, viss. Un es sapratu, ka ja es tā kā, nu, tad grūti strādāt, ja es, nu, netieku pāri šitam, nu, šitam filtriņam, superstāra filtriņam. Un tad tieko cauri tam, aizgāju, okay, redzi, tā ir cita skola, tā ir vispār cita skola, un tas ir forši, kad ir iespējams pastrādāt tur dažādiem ārzem režisoriem, jā. Nu, piemēram, viņš ir gatavs tam, lai aktieris nāk jau ar savu paku, nu, to jest nāk ar savu paku. Savu piedāvājumu. Jā, un dara. Un viss. Viņš tur, piemēram, mūsu skolā mēs esam pieraduši, ka mēs masējam, jā, viens otru tur, jā. Un, bet viņš, nu, tur kaut kāds čik tur tajā... Viņš to nepiesienās. Viņš, ok, ko tu atnesi, tas ir ok. Viņš to nedraudzē strādāt. Viņš man nedraudzē. Beidot, Dumburs var strādāt. Viņam nedraudzē, viņš vienkārši skatās un saka excellent. Viņš saka excellent. Viņš arī, kāds viņš teica excellent? Nu, tu neesi vienīgais, kurš interviju izdod no tās teatra aktīri. jā, jā, viņš pēc katras reizes, nu tā pirmā reize, ka viņš saka excellent, kā tas, oh, jā, excellent, un tad saprot, ka viņš, nu, pēc katras, vēl kas par fišku, ja mēs tur baigi nebūvējām, jā, mēs vienkārši viņš saka aiziet un spēlējam. Un kā mēs tur paši sazīmējām, jā, un tad kaut kāds bija vietas daļas, jā, kur viņš tur mūs koordinē kaut kādā veidā, bet tā, ka viņš tagad tu ej tur, tagad tu dari tā, tagad tur jūti šito, tagad es domāju, tu jūti tā, ne, padomā kā tā, nē, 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 tas... Bet bišku neizklausās pēc profesionālas režijas? Vai īpaša metoda? Kas ir profesionāla režija? Nu jā, tas man arī pārāks režijas jau tā. Ejam tālāk. Nē, nē, nu kā, nu, mēs izējām ainu, viņš pēc tam, nu, pasaka lietas, kas un kā, kur mazāk, vairāk, kur vēl kaut kas un tādā veidā.
Bet vēl kas palieta, piemēram, tādam Džekam, ja viņam, es jūtu, viņam nav personīgā ambīcija tā kā parādīt sevi. Režisora ambīcija. Jā, jā. Un tas no vienas puses ir baigi forši, jo viņš reāli ir, nu, stāstam, viņš grib izstāstīt stāstu, ja? Viņam ir aktieris, stāsts un viss, un viņš koncentrēs to, viņam nav personīga ambīcija, vai kaut kādu fišku vienu izkruķīt un tur aktieris, tur aktieri bez mazai, tur, nezinu, kaut kā, saprotot, aktieris sūdīgs, viņš neizpilda manu ambīciju, ja? Tādām tādas lietas nebija tādā ziņā, bija, nu... Bet, nu, beigās nesanāk tā kā, nu, tur daudz teica, ka katrs spēlē pa savām un nav kaut kāda vienotā stīla spēles, jo katrs nāk ar savu kādu, saki, paku, ja piedāvājumu, un kad tajā brīdī, nu, iespējams izrādīt zaudē. Nē, to jau viņš dara, nu, to jau viņš darīja. To jau viņš tur, nu, vilka klāt, kas tur bišiņ šāva citā diapazonā, jā, vai kā pateikt. Jā, viņš, nē, viņš tur kontrolē stūrē. Procesu. Jā, protams, jā. Nē. Data tavā atzīja, kaut kā zieši krīt Aplis Brehts. Jā. Ko tu par viņu vari teikt? Nu, tas... es gribētu teikt teātra fanāts, bet Malkuč arī teātra fanāts, ņemot... Nu, jābūt, ja režisori to nodarbojas, tad viņiem ir kaut kādā ziņā jābūt teātra fanātiem, grūti. Viņam bija vesela, tā kā, nu, tur bija ļoti atšķirīgi, jā, piemēram, Malkuč klasika, Reāla psiholoģija – klasika. Brehts arī klasika. Nu, tur Brehtā, nu, tur ir dažādas fišks, dažādas Brehts pie Brehts prasa citu, nu, Brehts prasa formu. Atsvišinājumu, jā. Atsvišinājumu no aktieru spēles. Tā ir baigi foršā smēra, jā, dabūt to, te es neesmu, jā, dabūt to, tā ir... It kā esmu un tepat laikā. Jā, tā ir baigi pašā smērīte, kuru es arī studiju laikā mēs taisījām kaut ko no Brexit, bet tā bija, tā... Nē, Dota Forš, viņš mīlēja, redzēt, viņš mīl, ko viņš dara, viņš mīl aktieris, viņš, nu, tā kā, pieejams, sarunājamies, viss, nu, to es, jā. Tvarkovskis. Rotko, yeah, slavinā izrāde, kur joprojām diezgan labi pārdod. Jā. Tagad, Lukaš, jā, tagad mēs braucām uz Lietuvu skatīties pirms tam ar dažiem aktieriem no Rotko Blīces. Skatīties viņu izrādi Republika. Un es iegāju iekšā tajā visā mašinērajā, tajā skatuvē, tajā tāpā, un man bija tādi 5-10 minūtes, un es sapratu, yes. Šitas būs. Šitas ir mans. Un atbrauc visā komanda, un es viņam skatos, šitie ir mani Džeki. Šitie, jā. Šitas tev patika. Šitas ir mani Džeks, jā. Šitas tev. Labāk no visiem šiem trim, par kuriem mēs runājam. Nu, labāk, ne labāk, zini, bet labāk. Bet, nu, vairāk tuvāk tev. Tuvāk, nu, viennozīmīgi. Mans drives, mans... Jā. Un tagad ir jaunā izrāde, kas drīz piedzīvos Pīdolas nakstu spēlē Lāčplēsi. Jā. Pie Kairiša. Jā. Kā tev iet ar Lāčplēšu lomas attēlojumu? Man ir... Tātad Lāčplēsis. Mhm. Buļī, nu tā ir kaut kāda atbildība. Ausis tev ir normāli, tā kā mums visiem. Nu, redzi, tas ir tas, nu, es laikam neizjūtu, šitā atbildība, man liekas, traucē strādāt, tā kā, es esmu ļoti priecīgs, ļoti pateicīgs par to lūnu. Es esmu tiešām, nu, arī tā kā, forši. Jūties arī tā? Jā. Kačājies, jā, lai būtu. Es tagad neesmu bijis pusotru nedēļu. Nē, šodien biju fizioterapija, man asnāta normāla mocija, man, jā. Bet pagad tā, nu, Lāčplēsi, jā, redzi, es esmu redzējis vienu Lāčplēsi, Uldi Anži, un es pats tā izrādē spēlēju Koknes, un arī pie Viestura nacionālajā. Jā, vispār man ir bijuši. Man vēl viena izrāda arī pie Vlada, kur es spēlēju trīs māsās. Es spēlēju Saļoniju un Veršiņu. Jā. Un tagad, arī divi pretpoli. Arī divi pretpoli. Un tagad jā, Lāčplēsis. Redzi, tas pats, tas nav
tas nebūs uguns un nakts. Ja? Bet pēc Raiņa, tipa, pēc motīviem. Nē, tur būs fragmenti no Raiņa darbiem, un tad tur būs vēl Grīcmaņa radošais lidojums. Radošais lidojums, ja, tur būs Rainis, tur būs Aspāzija līgcepura, kas ir tā kā pretspēks Rainim, un tad tur Rainis tiks brīžiem diezgan ķidāts. Labi, nespoilē. Es te, jā, uzvēju, tu man aptuveši. Jūties kā lāčplēs. Jā, tu man, es šito arī, es šitās intervijas pirms darbiem kaut kādiem. Besī, vai ne? Nu, besī, ne besī, bet es nezinu to robežu, cik es tā kā vēl izstāstīt, ka es kaut ko varu pa daudz izstāstīt. Bet, respektīvi, tas tā nebūs klasiskā Raiņa dramaturģija, jā, tur būs, tas būs tāds... Ar navarotiem. Ar pribam basiem. Nu, īstsakot, gadīsim teikā lāčkojas, ja? Tas jā. Tomēr, ja paskatāmies, atgriežamies pie seriāliem, tev bija divas lieliskas sezonas, nebaidies ne no kāpija, Andreja Ēķa, kur tu privērtu principā spēlēji, narko tirgotāju. Paldies. Un tas tev ļoti labi izdāv. Man ļoti patīk šī divas sezonas. Paldies. Te tu kaut kādu tur šarmu iedvesi tajā visā pasākumā, nevar noliegt. Jūs ļoti labi ar dārtu tur arī saspēlējāties. Jā. Jā, tas bija vispār fantastiski. Ko... Turklāt otrā sezona bija kur? Kosta Rika. Jūs tur reālos džungļos filmējāt, vai ne? Jā, es esmu dzimis veiksmnieka krekliņā, redz, kā es varu daru to, ko es to, kas man patīk, un pusi varu ceļot. Amazing Grace. Jūs vēl spēlējāt ar tiem vietējiem Kostarikāņiem vietējiem, Kostarikāņiem. Jā. Jā. Tas bija foršs piedzīvojums kopumā arī pirmā sezonā ar Andreju mēs atradām kopīgu valodu un kaut kā mēs tur kustējāmies forši un sadraudzējāmies ar Andreju. Un, a tu ar privērtu paši tikies? Protams, ka es tikos. Yeah. Protams, un būtis tas bija pirmais, ko es darīju, es uzaicinājumu pie sevi uz mājām. Mēs, un pasēdējām pie manas iedzējām kafiju, nu, kurinājām pēc dzīves. Kāds tev radās iespējas par viņu? Nu... Sasmaidīja. Nu, viņš ir tāds avantūris. Trakais džeks, jā. Trakais džeks. Nu, vispār forši, redzi, kā viņš tā padalās ar savu dzīvi. Un tā jau arī ir, nu, vispār, nu, par to. Jābūt pateicīgiem... Nu, mums jābūt pateicīgiem tiem cilvēkiem, kur dalās ar arī sevi. Pat ar šādiem nepārāk korektiem stāstiem. Nepārāk foršiem. Nē, vispār tur bija. Līkuma nedaudz. Es īsti nesapratu būtībā to kaut kā to seriālu. Es redzēju jūtu, ka baigi cenzē tur kaut kā tur. Labi, es saprotu, ka viņi nav reklamēt. Cenzūra? Nē, tur kaut kādu, es jūtu kaut kādu, tā kā, es nezinu, vai tur nebija gadījumā tā, ka tur teica, mēs neiesakām darīt šīs lietas, ko tur daris, vai kaut kas nebija tās nekas? Varbūt uzrakstīts, nelietojiet. Nu jā, nu labi. Nu kaut kas, vienkārši es laikam izjūtu kaut ko tādu. Man vienkārši bija tāda sajūta, ka mēs skatāmies visi Netflixus amerikāņu. Vai ne? Kur īzī viss? Kur viss tā kā noteikti, par šito runā. Kuļi mēs te jūs... Tas nav... Nē, es biju uz vienu interviju televīzijā. Un tad tur bija tā, ka, nu, ko tad mēs par to domājam? Moralizēju. Runāsim. Bet te pašā laikā jau no bērnības viss skatās amerikāņu kino, kur vienkārši bam, bliež, viss par to runā, viss tā kā, viss par to atklāt tiek runāts, kas un kā no visām pusēm apskatīts un vēlas pārējais. Un jā. Ko es to gribēju teikt? Whatever. Es, jā, vēlreiz, jā, pateicīgs esmu. Tev patika šis process, tu iejūties diezgan labi tajā tēlā? Jā, nu, mēs netaisījām viens pret vienu, jā. Ar viens pret vienu, nu, tas būtu cits, tas būtu bišķi savādāk padarīšana, jā. Mums vajadzēja, nu, tāpēc arī... Varonim, no orģinālā varoņa viens burtiņš uzvārdā ir izņemts ārā, ja tas nav, tu esi tā kā,
Tur ir dažādi kino elementi un dažādas lietas, kā to stāstu padarīt tādu, kāds viņš bija. Tu, kad ar viņu tikies personīgi, ka viņš bija piedevis ciemos, tu viņu arī vēroji, lai kaut ko nopizīt no es, tas reālā cilvēka? Aktieru novērojumi? Es zini, es laikam... Es vēroju visus cilvēkus automātus, nezinu, kas tas man ir. Nu, bet šajā gadījumā īpaši, tu zini, ka tev tu būs viņš, principā, viņš jāspēlē. Jā, jā. Nu, protams, ka es viņu vēroju. Protams, ka es viņu vēroju. Viņā bija manāms tāds, kā lai saka, viņš varētu tā viegli lēkāt pa saproti, tāds tirin, teis, tur saproti. Tev man desa cak. Tev man čik, jā. To var just. Bet, nu, mēs gājām nedaudz citu. Ceļu. Ceļu, jā. Vienīgais, kas man drusku besīja, šis paņēmiens ar vēršanos pie kameras. Nu... Bet tas ir režisors. Nē, man jau saproti, man jau tas, man pašam, man bija, patiesībā tas bija grūti, man bija līdzīgi tev, man liekas, tagad tas ir baigais, breksts, bet tas ir baigais, saproti, čik, tur ir jāatkož kaut kāda tāda, Jā, principā komentējoši teiks. Jā, nu tur ir, tur ir jāatkoši kaut kāds ceļš, lai tas būtu kaut cik gaumīgi, teiksim, lai tas... Jā. Bet nu, tas arī režisora darbs, visu to sasmērēt kopā tālāk. Otrā sezonā tur ir diezgan atklātas erotiskās vainas ar Dārtu Daneviču. Kā tev vispār tā sajūta erotiskās vainās būtu? Ar Dārtu tā mums nav pirmā pieredze. Dārtu kopā studēju. Nu, jā, jūs jau... Visā zainas studiju laikā, kur mēs... Bijām arī kādu brīdi attiecībās, bet tas neko. Kurš tad? Mēs tad aktu? Jā. Nē. Tas ir... Es mēģināju tā izprast no tā, ko tas saka. Nē. Nu, mēs bijām attiecībās, kursa biedra attiecībās, bet tādas romantiskas attiecības mums nav bijušas. Bet tādā ziņā, ka nu, mēs kopā studējām, mēs bieži bijām viens otram nu, partneri, tad to es gribēju pateikt, bet jā, nu, erotiski sainas un jā, kā tev likās, kā tev tur tas... Bija okay. Bija okay, jā? Okay, cool. Bet tev ir kaut kādas savas bremzes vai nu, uz kaut kādām attiecībā uz erotiskā mainā un filmās? Vai tu esi tādā ziņā atvērts un... Ja tu redzi, ka tas ir nepieciešams materiālam, tam darbam, ko mēs darām, tad ok. Mans darbs kā aktierim ir atslēgts uz bremzes. Tāpēc tu esi gatavs uz visu, ja tas ir to vērts. Es nevienmēr esmu gatavs uz visu, bet ja es redzu, ka tas būs ok kopējam darbam, ja tas ir tiešām vajadzīgs, ja tas ir, ja es sev ticu tajā brīdī, ja tas ir naturāli, ja tas... Tad es esmu gatavs darīt daudz ko, lai bet atslēgumu. Tev tur ir mūsu brīži un kaut kā drusku nārti un tāds diskomforts, vai tu brīvi ļaujies un malcīgi? Ir reizes, kad nav. Ir reizes, ka var diezgan brīvi un ir reizes, kad... Bet ar Dārtu, es saku, mēs ar viņu nu, bijām zināmi jau ilgu laiku un... Un jā. Es kāpēc jautāju, tāpēc, ka es tikko savā ziņā ļoti erotisku filmu uztaisīju ekstāzi. Un tur bija šādu skatu diezgan daudz. Un jā. Manuprāt, mēs ar to tikām diezgan gomīgi un farši jā. Galā. Jā. Bet es neteiktu, ka tā saistība. Mēs bija mēģinājumi. Mēs bija arī mēģinājumi. Jā. Arī palīdzēja bebe, kas tieši ir mācījusies par šīm erotiskām mainām un ziņā, ka kauč, tā kā, un arī izrunāt citu. Nu, kuriens viņi ir? Latviešu bebe. Oh, viņi kaut kur tur ārzemēs mācījās, okay. Bet Ieva Norvēl, bet katrā ziņā viņa izrunāja ar aktieriem, samēģināja, noskaidroja katra robežas, cik viņš tālāk gatavs iet. Jā. Un tādā ziņā ļoti korekti uz laukumā nebija nu, līdz ar to nekādu problēmu. Jā. Aktieri zināja, cik tālu viņi iet, uz jā. Ko viņi iet. Jā. Nu, tu pieminēji, jā, nu, tas ir mājas darbs. Nu, to es noskaidrot
arī tās robežas. Jā, tas ir, tas ir. Nē, man jau man patīk, reizēm tas, tas ir atkarīgs no lomas, bet man, man patīk pirms tam arī nodibināt kontaktu ar, ar, ar manu partneri, pirms tam viņu kaut kā, kaut kā sajust saprast. Jā. Tāpēc saka, Dārtu, mēs, nu, mēs, mēs nu, sadzīvojuši jau bijāt visu. Kā māsa brāli, jā, saproti. Nu, tu esi, ne, visi labi māsa brāli prieks seksuālā mainām. Kaut gan jums tur bija ļoti organiski un ļoti lieliski, tas arī bija estētiski un gaumīgi. Jā. Cik ilgi jūs tur pavadījāt tajā Kostarikā? Es tur pavadīju ilgāk. Nē. Tu paliki tur... vēl visi beidza filmēt es būtu, dot, es tevi vēl. Nē, nē, man bija iespēja palikt ilgāk, vēl ilgāk nekā... Tā kā tur, tur varēja palikt vēl ilgāk nekā, nekā bija filmēšanas laiks, jo... bet man bija jālido atpakaļ, bija Ziemassvētki, un man bija sarunāts, ka es lidošu pie, pie māsas, tur ģimene salidos, un, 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 un man izrāde bija arī, jā. Pēc tam, pēc Ziemassvētkiem, tur gandrīz uzreiz. Es nezinu, cik tur bija, mēs, nu, kaut kāds divas nedēļas, vai gandrīz divas nedēļas, bet man divreiz atcēlās lidojums no turienes. Nu, viņiem jau tur tas normāli. Un, un tad es neaizlidoju pa Ziemassvētkiem pie māsas, es lidoju uzreiz Latviju. Un... Bet tu gribi teikt, ka filmēšanas grupa aizlidoja, tu vēl tur paliki? Filmēšanas grupa, daļa grupa palika vēl tur padzīvoties. Dārta aizlidoja citu kompāniju, un es lidoju viens pats, jo es atlidoju laikam bišķiņ vēlāk nekā pārējā. Jā, man bija kaut šansi, es atlidoju vēlāk, lidoju viens, vispārējā lidoju tā kā kopā. Šansi, ko tu sanoji, tur kaut ko pastrādāji vēl? Nē, man bija šansi, nē, man bija šansi Latvijā, es domāju, tika savādāks biļets. Es domāju, ka tev Kostarikāņi paņēma kaut kādā vēl filmā. Nē, ieraudzīja, ka tu labi spēlē. Nē, Kostarikā tas filmu biznes, nu, mums ir, mums viņš daudz, labāk, labāk griežās, viņš daudz labāk griežās nekā Kostarikāņiem. Sapazinies viņš... tur ar tiem visiem tiem bandītiem, kurus viņi tur spēlē? Jā, es uzturām kaut kādu. Ir, man pat ir Instagramā vēl, vēl, vēl tur gan, gan aktieri, gan, gan kas, kas bija tajā filmēšanas grupā un, un vēl tur. Lūk, jā, nu man divreiz atcēlās. Pirmreiz atcēlās, un es saprotu, ka man jāpaliek pa nakti, tad es sazinājos tur vietējiem, un tur izvedēju, izbraukājām pa to San Jose, un, un tad nākamajā dienā arī atcēlās, divreiz atcēlās. Un tad bija jāpaliek vēl vienā, es nekas divas nakts ir palika ilgāk. Un tur bija vēl, tas bija tas laiks, ka bija Covid, un man bija jāiet jātais tie testi. Un tipa, tu tagad nesaproti, vai tu varēsi aizlidot vai nevarēsi aizlidot. Vai, vai es varēšu pilīties izrādē dailē, bet nevarēšu. Un, un tā, bet nu, jā. Tu varēji nokavēt izrādi. Es varēju nokavēt izrādi, jā. Nu, es uzdomāju, man būtu tests, tests būtu pozitīvs un džem, bam. Tāpatās es arī, pirms tas bija tas laiks, kad pirms izlidošanas man bija katru dienu tajādī testi, katru dienu, katru rītu testi. Un to es, nu, tā kā, nu, forši būtu noraut Covid tieši pirms izlidošanas. Tu norāvi vispār pa visu šo laiku? Jā. Es arī. Bet man bija trīs dienas un bija OK. Jā. Es tādā, tādā smērītē, tur tādās tāds staigāju pa māju. Man bija trīs dienas, bet es paliku beigās piecas dienas ilgāk. Tur bija kaut kā, mēs tur bijām divi sastāvi uz vienu izrādi, un man zvana Toms un saka, man liekas, ka man... Tur runā par to angļu režisori izrādi, kas saka, es iestāju. Jā, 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 tas bija tas tapšanas procesa laiks. Un man zvana Toms, viņš saka, mēs bijām ap divas dienas lomu, viņš saka, sūdīgi, man liekas, kaut kas nav labi, kaut kas tur veselīgi. Tu nevar aiziet manā vietā, un es tāds, ok, ņems tas testiņš. Es reāli jūtos labi, es testiņu pozitīvs. Saku, nē, es tā. Tā es izbaudīju brīdienas. Tagad, nu, nu patūlīt parādīsies divas filmas ar tavu dalību galvenajās lomās, Banānas upē un otrs... Kāda būs Banānas upē, tu zini? Nezinu. Un otra ir Alpot zem ūdens, režisors Ronalds Mežmačs. Un jā. Tu spēlē sociālā drāma, Alpot zem ūdens, kur tu spēlē narkomānu Raiti, galvenā loma, visa filma. Šobrīd, kad mums saruna noteikti filma vēl nav iznākusi, bet kad saruna iznāks ēterā, filma jau būs iznākusi. Tu spēlē tādu narkomānu, pirmo reizi tu spēlē lomu tā konsekventi, reizi nepasmaidot savu slaveno smaidiņu, visu laiku sakņējot tām lūpām. Loma diezgan smaga,
teiksim godīgi, bet tu ļoti labi tiec ar to galā. Paldies. Tu pats izdomāji to, ka es nekad nepasmaidīšu. Beidzot, jo tev ir tāds ļoti raksturīgs, jā, man... stilīgs smaidiņš. Nu, man raksturīgi. Nebaidies ne no kā, bija baigi inčīgi. Tas jā, man, smaidiņš, jā, man dieviņš ir iedevis diezgan kustīgu mīmiku. Seju. Un esmu diezgan fleksibls modelis. Un, jā, tu pareizi velc pareizi domu, tu taisi, jo man pašam bija, nu, es pats jau ilgāku laiku, es skatījos Peaky Blinders, un es to galvenu akti, es arī kā vārds, bet es skatījos, kā viņš spēlē, un es zinu, nu, tas man ir šitā protams, raidze ir pilnīgi kaut kas cits, kā, bet man jau kā laicīm bija, nu, personīgā izaicinājums vienkārši, nu, kā novākt nosat seju, novākt vienkārši nosat šitās. Nu, uztaidīt kaut ko pilnīgi citā pie jā. Filmas organikas, bet būt jā. Tādā raksturā, kas tev ir neraksturīgs saukt. Jā, un mēs ar Ronaldo bijām tā kā abi divi vienā tā, kā saka, feelingā par to visu. Un mēs kopā veidojām, darījām. Nu, man jau patīk tā transformācija. Ja? Man arī patīk, būtībā tas darbs pie lomas, man sākās tajā brīdī, ka es sāku mest nost kilogramus. Ja, jā, tu tāds, es pat pirmā brīdī domāju, tur bija galīgi izkripties. Jā, tur jau sāks... Tur sākas viss tas darbs, tur tajā jebkura sekunda minūte, ko es veltu, ja tai lomai, tas jau ir tas kaut kas manī veidojās, ja badošanās. Nu es nevarēju, to es, nu, iet tipa spēlēt tagad junkiju, ja narkomānu aktīvu, ja ar veselīgu miesas būvi. Un ar savu raksturīgo smaidiņu. Nē, to varētu darīt. Tas būtu, no, un tad tas būtu, es varētu uzņemt, nezinu, biogrāfisku filmu par sevi, ja, nu, tas nebūtu man pašam interesanti. Cipu, hei, jau! Biogrāfisku, vai tad tev ir bijis saskaršana ar narkotikām? Vai tikai ar alkoholu? No, manās acīs alkohols arī ir narkotika. Tā kā, bet tas tieši ar narkotikām tev ir bijis saskaršana, to esi mēģinājis. Protams. Visu ko? Viss kaut ko. Ieskaitot heroīnu? Nē. Es nekad nevarētu iešpricēt. Neatļaut ar nevienam to izdarīt. Jā, man arī tām adatām bailes, bet, nu, jā, nu, zini kā, tur jau, nu, filmā, jā, pats Oronis, viņš neveic to caur vēnu, ja viņš tu... Jā, viņš darīšam vēcu. Sūdzot dūmiņus. Jā, tieši tā. Lai tevi interesētu konferenci. Jā, tā lai. Te maza šāra spītri. Kā var būt tā? Tā tik ļoti žņauds. Tavs vīrs ir Parīzē, un mēs svinām. Tā bija par pornogrāfiju. Kādā ziņā? Par filmu. Diezgan smaga filma, man bija tā iespēja redzēt. Jā. Viss tiek filmēts ar rokas kameru. Principā. Principā, jā. Bija pāris vietas, kur bija statīvs tādiem lielākiem plāniem. Es pat nepamanīju. Pieņem tā, ka tu tur apnarkojies mājās, tur, es domāju, tur bijis tāds. Tu vietas neatminos, varbūt pat nebija, bet ir viena vieta, kur mēs ejam pāri ielai, tur tāda, viņa no tāda tāluma tā ņemtā, tā kad tur es turēju kaut kur tālumā, un mēs ejam pāri ielai ar Jānu, tad man liekas tur atbrīst. Tas, kas man bišķiņ uzbesīja, man ļoti daudz šajā filmā ir jāskatās, tavā mūrā, kā tu ej. Jā, jā. Un jāsiko tev, jā, kur tu ej. Jā, jā. Man bišķi tas uzbesīt, labs aktieris, protams, ar muguru arī spēlē. Body language, kā zika.
kad bija pašam sajūta, tas ir, tu pilnībā iegāji tajā tēlā un jūties saito raita tādu dzīvi, tādu lūzaru un atkarībnieka. Es pirmkārt, es zinu, ko nozīmē, kad būt atkarīgam, kad nav iespējas apstāt, kad es nespēju apstāties, ja? Bet tas ir dziļums. Es biju tur, jā, es biju tur, viņš bija ar mani un mēs bijām kopā. Redzi, interesanti, kāds cilvēks ir tāds, kurš neklausās vispār mūziku. Ja? Un atrādes neklausās vispār mūziku. Es arī ne, tikai mašīnā. Ja? Viņš nefano. Tev tas kritērijs? Nē, tas man dod kaut kādus... Es nezinu, es pats reizēm nevaru izskaidrot. Es kā aizķirties, veidojot tēlu. Jā, vēl tas, ka ir šīs sajūtas, bet kā pieiet klāt tagad sievietei pateikt, ka, ejam. Ja nav tāda faila, ja, tas noteikti vienkārši, viņš vienkārši iet. Viņš tikai iet, un tas izstās, viņš izstās tā kā kaut kāds cipelnēts. Jā, bišķi smieglīgi. Jā, bišķi tā kā, viņš nezin, kā tās situācijās kaut kādās tur. Bet tāpēc man patīk, tev bija ļoti daudz tādu neadekvātu reakciju, ko varētu teikt kā normālam cilvēkam. Mm-hmm. Ja es turēju pa ielas kaut ko tur. Mm-hmm. Tu pats izdomā šīs reakcijas vai tās tev deva režisors? Mēs kopā, jā. Režisors man... Ja viņas brīžiem liekas, kuļi viņš tā? Jā, nebija tā, ka Rončiks teica, vai šitā vietā izdara tā? Tā nebija. Bija kaut kāds kopums, mēs diezgan daudz laika pavadījām kopā, jā. Rončiks uzblieza scenāriju, un tad mēs kopā tur domājām, fiškojām, bišķi tur kaut ko slīpējām, un kāds varētu būt, kāds viņš varētu iztīties. Jā, neadekvāts, ko nozīmē, kad, kāda dīvainas reakcija. Jā, aizpelt kaut kur vispār citā pasaulē kaut kādā brīdī. Jā, kas tas tāds ir, jā? Tas klusums. Jā, tāds... Jo interesanti ir vērot, jo tu līdz galam nesproti, viņš ļoti maz runā, kas viņam tur galvā perinās. Tādā ziņā ir ļoti interesanti tev, ka personāžu vērot, jo tu visu laiku mēģini viņu saprast un izkost, bet visu laiku viņš tev tā kā bišķi pārsteic vienalga. Mm-hmm. Var redzēt, ka viņam iet kaut kādu savu fišku dīvainā. Ka viņš, piemēram, te brīdī, kad tur aizgāja, ja aiziet pārdot narkotikas, viņš pat neaizdomājas, kad viņš ar to mazo meiteni iet kopā. Jā. Viņam pat nav tādā faila, ka tas varbūt galīgi nav ok. Tieši tā viņam nav tās failas. Un kas tas tāds ir? Kur man bija interesanti to visu meklēt. Es tagad arī es runāju, un es tagad man kaut kāds stāv cenzoriņš. Šito es varu teikt, tagad man gribētu kaut ko teikt, es varu teikt. Filmi jau ir iznākusi, tagad mēs runājam, filmi jau ir iznākusi. Mēs runājam par to, kas iznāca, jā. Ronaldam arī fantastisks scenārijs. Ronalds uzrakstīja to. No kurienes viņš uzradās, es tādu pirmo reizi vārdu sastapos. Gāju pa ielu, viņš... es neesmu dzirdējis tādu režisoru, man šis vārds ir jauns. Tā viņam debija ir, jā. Tā viņam debija. Jaunžeks, Tobiš? Jaunžeks, mūsu tirgumu Jaunžeks. Kas man patika, mēs pirms tam bijām pazīstami, un viņam interesēja šī tēma, jā, ko mēs apspriežam filmā, jā, Un man patika viņa kino valoda. Man patika, mēs bijām šajā ziņā... Mēs runājam daudz ejam. Šajā ziņā tas bija, tā doma bija vienkārši sociāls,
sociāls kino. Maz, jā, bez no kino novākt kino. Nu, tā kā novākt tos kaut kādus, bet tāpēc es saku, tāpēc ir kustīgā kamera, tāpēc viņi no aizmugures. Mēs esam visu laiku klāt, tur nav nekas izskaidrināts, tur viss izskaistināts, ja tur viss notiek tā kā notiek dzīvē, ja mēs redzam tādus cilvēkus, kādi viņi ir, tur nav speciāli, nav ierakstītas kaut kādas pārdzīvojuma ainas, kurās mēs varam redzēt, kad tur vai pieņemsim, ja ir vienkārši pāris dienas no cilvēka dzīves, ja. Jā. Ok, bet tas, kas pietrūkst, manuprāt, yes. Nu, tīra empātijas, es nelīdz pārdzīvoju viņam, ja kā raksta Hollywoodas mācību grāmatās, tev pirmajās 10 minūtēs ir kaut kādu, tam varonim tev ir jānopērk, vai es pēc tam viņš var arī darīt nelietības, bet es esmu viņa pusē un es viņam līdz pārdzīvoju. Jā. Šai gadījumā tas, kad tu dabū pa muti tur pirmajos kadros, ir... Baigi par maz, nu, lai man es ietu līdzi tādā līdzpārdzīvē. Līdz ar to es palieku distancē, es skatos, nu, mudaks, nu, grāķi, nu, vēl bārnu ievelk, ja? Jā, jā. O, kā apdirsās, nu, apdirsās. Bet man no līdzpārdzīvē, tur ir problēma. Man šķiet tieši pirmajās 10 minūtēs. Ja kaut kur pa vidu tu mazgā māti, es saprotu, tur ir diezgan aizkustinoši, nevar noliekt tas. Jā. Jau pa vēlu, jau tu man jau esi, nu, aha, es jau esmu distancē. Nu, treze, nu, tas ir, nu, tas, nu, tur runāja par empātiju, ja, nu, piemēram, nu, kāpēc viņš var aiziet ar to bērnu uz tām vietām, uz kuriem viņam iet, nu, drezi, tas ir tas. Nē, tas ir mans racionālais, saprotu, nu, jā. Pats tēls, viņš neprasa, lai, pats tēls neprasa, lai viņam kāds tagad, kā lai saka, nu, saproti... Ja mēs jau meklējam jebkuru degradētu personu kaut kādā filmā, mēs tomēr gribam ieraudzīt to īsto cilvēku, un tur ieraugās arī, kā viņš tur tuvojas tajai beibei, jā, tas viss diezgan vēl, kā viņi tur mēģina dējot uz tilti. Jā. Vai kā viņš tur, bļeķ, kabriķi noīvē, bļiņ, par naudi, un tā tālāk. Nu, tur ir foršs vietas, bet mani pamāc, ka tu dabū pamūti pirmajā ainā būtībā, uzreiz sākumā filmas, kaut kas, ja viņš to māti mazgātu, maybe pēc tam, ka viņš dabū pamūti, pārlikt to ainu sākumā, es domāju, ka es vairāk nopirktos un es vairāk viņam justu līdzi pēc tam. Nu, labi, tas tā, pārdomas. Nē, tas ir pār, nu, okay, jā, nu... Vēl jau, kas saka, vēl var pārmontēt. Nē, mēs esam. Nevar. Bet nevar noliekt, very good darbs, good job. Tiešām, tas, kad nereiz nepasmaidīju, visu laiku saknēp tām lūpām, nu, es ticu tur, šim personāžam, es ticu. Tur ir, nē, vispār, tur ir Zāne Grīms, jā, man tur ir, nu, tā kā tas viss. Nu, kāds saprot, filmas sākumā viņš jau tiek, varons tiek ievainots, ar kuru ievainojumu viņš dzīvo, nu, kopā visu filmu, jā, tas arī kaut kā izmaina to. Bet jautājums, kāds man radās jautājums, nahujem viņam to piķi vajag? nu, piķi vajag visiem, jā, bet... Nu, es neredzu viņa kaut kādu dzīves plānu, ka viņš dabū šo piķi par tām narkotikām, ko viņš acīm redzot ir nopizījis. Kāds ir tas viņa tas plāns, kā tad viņš to visu tālāk? Piķis ir vajadzīgs, viens ir vajadzīgs mutrītai, to jest mutrītai ir ar veselību problēmas. Un pie kura viņš pats arī ir daļai vainojams. Ko mēs neuzzinām filmas laiku. Ko mēs neuzzinām, jā, bet mēs... Un arī, ka mutrītei problēmas, nu, labi, ratiņkrēs, labi, jā, mēs neredzām, ka tur ir kaut kāda ārstēšana nepieciešama vai zāles. Tur ir dialogs sākumā par to, mums ir informācija par to, ka, nu, ka ir mutrītei problēmas, jā, un... Bet tā nauda jau, nu, tu redzi, kur tā nauda aiziet uzreiz, viņam tā nauda aiziet kaut kādās šitajās ārējās, visādās lietās, ja viņš iedomājas, ka viņš ar
ar šīm te ārējām lietām spēja aizpildīt kaut kādu to, nu, piepildīt. Savu sociālo statusu nedaudz savā sacīs pacelt. Jā. Jo strādāt viņš negrib, cik mēs saprotam, bet beigās, ka viņš saprot, ka viss šitais pārējais viņam nerulē, tad viņš iet beidzot uz to cehu. Jā. Normāli strādās un normāli dzīvos. Tādā ziņā paliek bišķi tāda pozitīva sajūta par to visu, nu, ka viņš pie kaut kā nonāk un ka maybe viņa dzīve mainīsies. Nu, redziet, šis stāsts ir par cilvēku, kurš cieš no atkarības un nespēj no viņas izlīst ārā. Ja es slimoju ar atkarību... Un... Bet viņš iet uz tam nu, viņš, anonīmajiem, nu, atkarīgajiem... Tur, nu, viņš tur to cenšās. Iet, to iet un neiet, viņš pat necenšās. Viņš tur vienreiz aiziet tagad, nu, jā, tipi, iet. Atrādos. Jā, jā, atrādos. Nu, viņš tur diži tā, nu, pēdējos laikos viņš tur nav gājis, ja. Un, jo redzi, nu, ir tā, ka... ieraugot šitādu raiti uz ielas, nu, skaties cilvēku, viņš ir, nu, norakstāms cilvēks. Nu, paies garām, nu, viss, nu kā, nu, nu, narkomāns, alkoholis, nu, nu, skaidrs, ka tur, kruči. Bet tā nav. Saproti, ir tiem, nu, ir iespējams, tiem cilvēkiem, ir, nu, viņiem ir iespējams. Izlausties. Nu, tā ir slimība, ja? Nu, piemēram, kad cilvēks slimo ar vēzi, viņam neviens nepārmet, vai kad cilvēks slimo ar klepuru iesnām, ja, olis pārējais, saprot, dažādas. Tā tikko ir atkarīgs tā, un, tikko kā, nu, tad tā, mēs sākam runāt arī bišķi par gribas spēku. Redz, kā tev nav, izdevās izlaust. Bet tas nav saistīts ar manu gribas spēku. Tas, nu, to es, nu, ar tavu spēju paskatīties uz dzīvi plašāk un saprast, ka šī atkarība no alkohola mani ved postā. Jā. Un es tu grobi ar savu talentu, jeb savas iespējas normāli dzīvot, tev ir skaidrs, tu aizēji izārstējies un tu vairāk to nedari. Un tu tālāk esi normāli, nu, nevar noliekt ar gribas spēku palīdzību, ticis ar to galā. Nu, tad ir gribas spēks, atkarīgiem gribas spēks, jā, nu, ir grūti noturēt caurēju, ja ir caurēja, nu, apmēram tā, nu, ar gribas spēku caurēju nenoturēs, jā, nu, tā, tas pats ir arī atkarīgies ar lietošanu, tās ir narkotikas. Nu, gan vienmēr ir sanācis. Ir sanācis? Labi. Bet, jā, jā, jā. Gribas spēku, nē, man ir vēlēšanās, es varu runāt par vēlēšanos, man ir vēlēšanās, jā, man ir vēlme, man ir vēlēšanās. Tev vismēr jāapzinās, ka man ir tā problēma, un tad es viņu arī izcināt. Nu, tas ir pirmais, jā, tā kā, nu, kapitulēt, jo notiek jau visu laiku tā cīņa manī, nu, tā kā, sāk liekas, ka es to varu kontrolēt, ka es šoreiz nokontrolēšu, ka es šoreiz, nu, šoreiz es čisti nokontrolēšu. Nē, nu, tā, ka nē, nu, vienkārši man jāgrib. Domāju, es vienkārši gribēšu, jo es gribu. Nu, bet nē, tev sanāca. A? Bet tev sanāca. Jā, bet ne ar manu gribas spēku. Man, nu, ar palīdzību. Ar palīdzību. To jūs ar palīdzību. Tas nav. To jūs redzat, kur tā lieta. Ja es varētu viens pats ar savu gribas spēku, tipa, jo, zemizēju, ja? Tas nav iespējams. Ir, man ir. Tev ir? Ok. Man līdz ar to nav problēma. Es pa sevi runāju. Jā, jā. Bet, nu, labi. Jā, man čoms strādā tieši ar atkarīgo grupām. Viņš tieši saka, nu, tur ir tā ķīmija un tur cilvēks neko nevar izdarīt. Viņam tajā brīdī ir pohuja uz visu. Jā. Un viņš mācas tālāk. Jā. Ja man, piemēram, vienmēr zinu, cik man darbam netraucēs, lai iedzertu. Ja man traucēs, es nedzeršu. Ok. Šodien varu? Ok, iedzeru. Jā. Nu, kad tu kontrolē to situāciju, tev visu laiku zini. Tur viņš tagad tā ir tāda ķīmija, ka Džekiem vienkārši atslēdzas. Un viņam pohuja. Viņš visu gatavs tajā brīdī sadirst. Un viņam nav pohuja. Jā, tieši tā. Nekontrolē. Tieši tā. Labi, beidzam šo. Tātad, Elpot zem ūdens, šobrīd iet kinoteatros. Iet, skatieties lielisku Kaspara Dungurā. Ko saka Džīlis. Meistarīgu lomu nospēlē. Nē, man filmi bija ļoti laba. Jā, man arī patīk, ka man bija interesanti skatīties. Tiešām nevar noliekt. Paldies. Yes. Iedzeram šo milk kafiju. Ar man cīkalis, arī aktieris, kurš aizgāja prom no aktierēšanas. Sveiciens.
Nu, pagaršo kafiju un pasaka, ka tas ir krūta kafija. Lai gan vēsa, bet labi guļās mēlē. Labi. Nezinu, vai viņš to teiks paldies. Guļās mēlē, to jau sievietes paminēti parasti saka, bet ok. Yes. Valsungs uzlādē savu iekšēju karēvi un starp citu ar G-spot kodu 10% atlaidu mūsu skatītājiem šai kafijai. Kafija lieliska, zem raidījuma lejā var apskatīties. Paldies tev! Par ko? Tu jau gribi laisties? Ā, nē, man likās, ka tā kā jau beidzies. Mēs tikai beidzot tagad par sīvietēm sāksim runāt. Ā, pat reā likās, tu tāds, man likās. Kā? Tā kā... Tu tik atviegli. Bet un es tajā brīdī saku, domāju, pagad, šitā? Tik atviegloti uzelpoji. Nē, visu, nē, es, nu, jā, let's go, es reāli domāju, ka visi beidzies. Tu starp citu arī, nu, senāk normāli uzvedies, intervijās arī palamājies, tagad tad nevienu lamvārdu neesi pateicis. Es teicu. Tu esi inteliģents. Es teicu. Ļobis. Man liekas, ka es teicu. Nu, es pat pirms es teicu, es padomāju teikt, un pateicu. Mierīgi pie mums var. Šī gada sākumā bija diezgan eksplozīva ziņa un presē. Kaspars Dumburs iziet sabiedrībā ar krievu modeli, mākslinieci no Pēterburgas. Turpini manu tekstu. Jā, un viņš jau projām iziet ar viņu sabiedrībā. Jā. Jūs dzīvojat kopā? Mēs dzīvojam kopā, jā. Nopietni. Mm. Viņi pārvācās tevis dēļ šajieni? Nē. Viņā pārvācās mums visiem zināmā kara dēļ. Lūk. Kas tā? Lūk. Jā, nu viņa, nē, nu. Viņai, es apcīnu, ne, bet viņai bija... Alisa saucās. Alisa, jā. Viņai bija, nu, plāns jau kādu laiciņu, tā kā viņa saprat, ka viņa, nu, grib kaut kur izbraukt, un viņa ir vecais tāvs latvietis, jā, un viņai ir saknes Latvijā arī, un viņa šeit braukā pirms tam pa vasarām, un tad viņa, jā, tagad, nu, kas iznāk jau vairāk kā gadu, vairāk kā pusotru gadu apakaļ pārvācās, un burtiski kaut kā pirms, neilgi pēc tam, ka viņa jau tā kā atbrauca, mēs iepazināmies. Un, neiluši kaut kā? Nu, visas iepazīšanās ir nu, kur neiluši. Tu, kur vairs, kur es sadēju Pēterburgas modelis? Karoči tā, es nopirku mašīnu un uzdevusi... Beidzot nopirki mašīnu, sāk dēlas teatrī strādāt, tu varēji atļauties mašīnu nopirkt. Jā, šī man ir, jā, nopirku otro mašīnu. Bet es nebraucu ar divām, es braucu ar vienu, vienkārši tā ir rota pēc kāds. Un es tajā brīdī, nu, biju brīvs, aktīvs heteroseksuāls vīrietis, un es nokačāju arī šito Tinderu. Tinderu! Jā, un tas kompleks, un es... Un es kaut ko tur svaipoju un džingiam bumbam bambam beju un es skatos, aha, un viņa bija atstājusi savu Instagram vārdu. Jā. Jo viņa, nu, viņa ne, tā kā, nu, viņa viņu uztaisīja, tāpēc, ka viņa atbrauc uz Latviju, viņai viens čoms teica, zin kā, nu, to esi jaunā valstī, moši, ka tu kaut kādiem cilvēkiem iepazīties vai kā, nu, jo... Nu, tas ir aplikācija, ar kuru, nu, tā kā, arī, nu, cilvēki iepazīstās. Un es viņu uzrakstīju uz to Instagram, jo viņi tā kā nesēdē tie paskatīdari. Bildīts tev patika. Es paskatīju bildī, jā, ok. Un, man, viss tas ok, viss tās, ka tu... Un es uzrakstīju viņai Instagramā, un mēs burtis nākamajā satikāmies. Pastaigājāmies, un tā mēs kaut kādu tur... mēnesi, bišķi vairākā mēnesi staigājām, runājāmies un bez... Romantiskām. Romantiskā, jā. Un tad man vajadzēja aizlidot uz Vāciju, un tad es atlidoju no Vācijas, un viņa bija Milānā, un viņa atlidoja no Milānas, un tad mēs... Viņa arī tur Milānā tā kā modeļa? Viņa, nē, viņai pie radiem viņa bija ciemos, un es arī biju pie radiem ciemos Vācijā, un viņa kā modele arī, nu,
darbojās, bet viņa ir arhitekta. Vairāk kā mākslinieca. Viņa ir arhitekta. Viņa ir... Es pabeigus arhitektu, Pēterburgas arhitektu. Es nezinu, kā viņš sadās, ka viņš ir mākslas akadēmijas. Un viņa ir propra arhitekta, kura interesē set dizaina, scenogrāfija. Nu, viņai neinteresē, var teikt, tik daudz parastā arhitektūra vienkārši ir asēt, bet viņai patīk. Nu, viņam, nu, es viņai skatos, viņa ir mākslinieca. Viņa nu pat taisīja scenogrāfiju amorāles modas skatai. Ja tur redzēt fotogrāfijas. Tā, kas tagad ir pēdējā modas nedēļā. Tā, kā tur, kur ir tāda ar kūdru, visa, tas, visa tā mēle ir kūdrā un ar tādām saknēm, kas ir super, super vecas saknes, jo kūdrā ļoti labi viss saglabājās un respektīvi un tādu, tur tādu jā, un tur modelis iet atkailināts pa šo kūdras ceļu. Lūk, jā. Un es pirmo reizi dzīvēju tā, ka tā dzīvoju kopā ar sievieti, es, nu, pirms tam, nu, tad dzīvošana kopā, nu, bija... Tev bija kaut kādas attiecības, kas ilga 5 gadus, un tu pēc tam bija intervijās, teica, cik sāpīgi beidās. jā. Nu, viņas vēl ilgi pēc tam nebeidzās, tur bet, ilgi tiem, vēl... Par tiem gadiem neviens tev nekur publiski nesazīmēja. Mm-mm. Ar ko tad bija tev īsti tās attiecības? Nu, tas vairs nebūs godīgi, ja es tagad... Jo! Nu, tu akcijas beibē pacels. Tas pat būs negodīgi, ka tu nepateici, kas tā bija. Tā ar akcijas beibē, oh my god! Nu, skaidrs, ar tik talentīgi, ģeniāli aktīvi. To Kaspara Dumburi, pēl tā jau baigi, tur baigi labi, viņa Kaspara Dumburi bija kopā vienu brīdi, tas baigi tur kaut kas baigi labi. Nē, forši meitene, es domāju, tādā ziņā, nu, man nav, nu, tu es nevaru runāt par cilvēku. Dramaturģi? Nē, vispār nav saistīta. Man nav bijušas, man ir pirmo reizi vispār attiecības ar cilvēku, kas ir mākslinieks. Tas tev kaut kas... Jauns un beidzot tāpēc ir izveidojis stabīlas attiecības, jo jūs viens otru saprotat. Tu zini, es pats esmu mainījies. Ja? Es esmu pamanījis. Es pats esmu mainījies un ja es mainos, izmainās viss man apkārt. O, un, Kaspar, tu. Es izmainījos, viss apkārt izmainījos. Bet tā arī ir. Nē, nu, labi, nu, mana mīiedarbība ar pasauli izmainās. Nu, labi, es izmainos, tu nemainies, varbūt, vai, nezinu, kaut kas cits, nu, saproti, ja man pareizi, ja. Izmainās mana, to jest, pieņemšana, saprašana, izprašana, ja. Pirms tam tas bija pilnīgs, tas bija tas, kas notika tur manā galvā, ja, nu, tur attiecības, nu, tas, nu, es biju mazer fakers, es biju vienkārši mazer fakers, nu, to jest, no... Klikt. Nu, kas var būt? Nē, nu, normāli aktieris, kuram nu, visu laiku uzmanību, kā nārcis. Es nārcis, egoists, lietoju, pazudu, cieta manas dēļ cilvēki, jā, attiecības. Jā, nu, man nevarēja uzticēties. Es kādu es sūdu atbildību varēju vispār tagad uzmanīties par kaut ko. Ņemot vairāk to, ka... Vispār cilvēki saka, ka var man uzticēties tagad, jā. Un ko Alice saka? Alice vispār bija, man liekas, ka pat iniciatore mūsu kopdzīvē. Viņa ir jaunāka par tevi, ne? Jā, viņa ir jaunāka par mani, jā. Ļoti diplomātiska atbilde. Bet viņai nav 18. Jā, ja tad viņa nevarētu būt arhitekta. Jā. Bet... Kāpēc nē? Pārīt, nu, viņi nebūtu arī pabeigt. Brīnumbērds. Jā. Bet. Rā, vai mēs varam tuvākajā laikā sagaidīt? Ā, es uzpīpšu. Kaspars Dumburs, jā. Kaspars Dumburs beidzot aprecēsies. Sievietēm būs jāviļās, jo šis ģeniālais brīvais aktieris nav vairs brīvs. Plānā nav. Jo? Man Košins, nu, ka davai tev, nu, tagad ņem cieta precēs kaut kas melotais. Bet... jo, kāpēc nav plānā? Nu, tāpēc, ka, nu... Tev nav pārliecības, ka ir īstā sieviete?
Man nē, es pa šito īstā, nu tā, to jau nekad neuzinās. Kamēr neapcēsies. Kad... Ņemot ārā no manas piedzīves. Jā, nu, varbūt vienkārši tas nav tā kā... Tas nav kaut, kā, kaut kas tāds, kas ir lietu kārtībā, kaut kur tāds tuvākais. Nu, tagad ir doma par kaķi. Nu, mēs ilgi domājam par to, vai kaķi, kādu kaķi, tur šitādu kaķi, tādu kaķi un, un tādā ziņā. Ja? Man bija jūsu problēmas. Bļiņ, kaķis, vajag mums, nevajag mums. Jā, bet par precībām, nē, mēs esam par to runājuši. Bet kaut kā vēl, nu, jā, kaut kā vēl. Bet tev patīk kopdzīve, kad tu beidzot un plus mīnus harmoniskāks esi palicis, ja? Cik es saprotu, bišķi vairāk arī ar sevi saproties, un kaut kā viss ir plus mīnus sakārtojies. Bērns to negribās? Gribās. Tev tu esi... Tāds, kurš tomēr... Man agrāk bija, nu, bailes, tā kā, nu... Nu, no atbildības. Jā, tieši tā, no atbildības. Bet es sajūtu sevi, ka man vairs nav tāds bailes, un man reāli ir gribas. Bet, nu, zin kā, bērnu jau viens nevar uztaisīt, jā. Tur ir kaut kādā veidā... Ā, izrādās, ka nevar vien. Tur ir kaut kādā veidā jābūt, nu... Otrs cilvēks vēlas, lai tas notiktu kaut kā apzināti un plānoti, un, jo ir kaut kādas lietas, ko grib vēl izdarīt un tā vai kā, bet nu, nav jau, tas notiks, kad notiks, ja? Nu, nav jau, tam arī nav recepte, cik es runāju ar večiem, čipa, nu, liekas, nē, tagad nē, tāpēc, ka man tur vēl, zini, nav pīksti daudz, vai man tur tas jāizdara, vēl šitas jāizdara, bet cik es večiem es runāju, ka tā kā var visu sameniģēt. Bet, nu, tu esi kaut kā iegrožojis savu raksturu, un tu nekašķējies attiecībās, vai jūs strīdaties, vai jums ir baigā harmonija? Nu, bez strīdiem jau attiecības, man liekas, ka nav attiecības. Ok. Nē, nu, man liekas, tas ir normāli, ir kaut kāds, nu, tā kā, nu, kas, nu, tur jābūt kaut kādam, nu, nezinu, nu, nu es, man bija laikā... Suspensam. Nē, nu, brīžiem jābūt, ko... Man ir veselīgākās, tagad veselīgākās attiecības, kāds man jau dzīvē bijuši. Tā ir lielākā dāvana man no kosmosa vispār. Nu, tā kā es tā kā vienkārši... Nu, beidzot ir tā, kā tu esi to iztēlojies, ka ir forši. Nu, kaut kādā ziņā, jā, ir apmēram kaut kā, jā, kā es iztēlojies, bet redzi, es pats esmu mazāk disfunkcionāls, jo man pirms tam vajadzēja disfunkcija arī attiecībās. Man, nu, karoču, vienkārši nestāvēja, ja nav tajā. Tev nestāvēja, ja nav, tagad beidzot stāv. Nestāvēja, ja nav kaut kāda, nu, kaut kāda mūļa disfunkcija, aizvainojums, jā, to es, tik, nu, to es saprotu, tie, piemēram, man pirms tam es, nu, likās, ka ir nenormāli stipras sajūtas, bet kaut kas tur tajā pašā laikā baigi pēr un baigi smērē, un kas tas ir? Nu, tā tiešām tā mīlestība, vēl kaut kas, bet pēc kaut laika es saprotu, ka tas ir, nu, aizvainojums. Nu, aizvainojums, tas varbūt tur padēja ko visu kaut ko. Tu esi greizsirdīgs? Mm. Agrāk es biju baigi greizsirdīgies. Bet kaut kā laiku man ir izdevies mazināt to mazvērtību. Un to privātu īpašnieciskumu, un es tagad vairs nav tā dziļā inde, tā greizsirdības, tā inde, kas pilnīgi arī, kas ir tā kā, nu, arī sajūta narkotika, jau uz kuras tas sēdis, tas, bet es zinu šito te... Patikā es ciešu, bļēt, cik labi, tāpēc es iedzeru, jo es ciešu. Jā. Es greizsirdīgi, viņa sučka, bļīn. Wow, tas murks ir apstājies. Tagad tu esi mierīgs. Jā, es uzticos viņai, un tā uzticība ir tāda, ka es viņai arī uzticos kā cilvēkam, respektīvi es uzticos viņas vispār personībai, viņas domām,
viņas būtībai, būtnēji. Mēs ar viņu esmu, nu, tā kā, es, jā, reāli jūtos drošībā ar viņu. Jūs komunicējat krievu valodā? Gan, mēs visādi mācām. Vai viņi arī mācās? Viņi mācās. Mēs mācām angļu valodā, krievu valodā, latviešu valodā. Es jau krievu valodu iemācījos uz ielas. Skolā es mācījos spāņu, angļu, vācu valodu, jo krievu valodu es jau zināju uz ielas un no televīzijas. Jā. Un nu, citreiz es nogurs, tad es runāju tikai latviešu valodā, jo citreiz ir tāds nogurs, kad vēl tā kā runāt vēl svešu valodā, vienkārši tā kā, es tagad esmu noguris. Atīk, kad tu saprotu, vai nesaprotu, es runāju uz Latviju. Jā, bet, jā, nē, viņi, nu, mācās un cik tas... Tad tu zini krievu valodā mīļvārdiņus? Kāds bija? Ha? Es kaut kādu, es uztaisīju miksu no Hani uz krievu savmiksēju kopā un bija Haņka. Aņka, labs. Kaut kā no tā no Maņka. Ok. Jautājums no mūsu atbalstītājiem Becev Kazino. Labākās tiešais spēles pieaugušajiem. Lūdzu izelts jautājumu. Nu, jā, un nolas pats. Shake and bake. Skibidi, bibidi. Vai tu esi cilvēks, kuram bieži veicas? Jā. Jā! Ja kādam veicas... Tad tas esmu es. Baigi maz cilvēku uz šo atbildi daļu tik pārliecinoši. Jā, viennozīmīgi. No kāda tu vēl baidies? Veicas, foršas attiecības, foršas lomas, profesijā viss. Mani iekšējās bailes. Kas tas ir? Nu... Tev viss pozīcijas viss kārtībā ar piķi, tagad arī viss normāli. Jā. Nu, piķis jau vispār ir tāda stēle. No piķi es bai, nu, es piemēram, nu, nu es mācos, jā, un tagad, jo tas nav atkarīgs no tā daudzuma, bet es ir atkarīgs, ko es daru ar to. Nu, nodzert tu nevari. Nu, nē. Azarta spēles tu spēlē vai es spēlēju? Es esmu. Tas tev pavilk? Es domāju, kaut kāds potenciāls pavilsienam tur man ir, jā, bet es esmu tur lietušas laikā. Man tas nav baigi, tā kā, man nav, es zinu, kā Džeki vienkārši sēž, bet es tur pāris reizes esmu, un tur vienreiz kaut kas tur baigi izkrit un noveicās, bet... Bet tu nepavilcies? Es, nē, es kaut kā neesmu pavilcies, bet, jā, jā, es jau vajadzams, par ko mēs runājam, jā, bet... Par piķi runājot. Par piķi runājot, jā. Nu, es pēc tās, kas saka, pēc rehabilitācijas, un tagad es sapratu, kas pa fišku ir ar mani, jā, uzsākot atvesļošanās ceļu, es, nu, tā nauda, nu, es saprotu, ka es vispār, es nerubīju to, es, nu, tā kā, ja viņi man bija, man likās, ka mani kaut kas man ir jāizstāvē. Ko jādara ar to naudu? Man tūlī pat viņi ir. Nu, jo nakrenā viņa tev ir, vai ne? Es viņi jāliek ģēlā, ne? Nu, tas ir jā. Līdz ar to nemieris rodās. Līdz ar to, bet kaut kā ar laiku izdodās kaut kā būt, tur baigi būtiski tas miers. Jā. Tu vari tagad no tiem ienākumiem, kā tev ir uzturēt meiteni, un vai viņa pat arī pelna? Uzturēšana, tas man nelieks, esam runājuši par to, ka man uzturēšana man neliekas viņa veselīga no attiecību vispār būšanas, jā, jo tad iznāk, ka kāds ir atkarīgs no kaut kā, un tas nozīmē, ir kaut kāda tāda subordinācija, tas nozīmē, ka tur apakšā ir ļoti laba augsts negodīgumam, jo es tā kā, nu kā, nu es taču visu maksāju. Nu, ja tu esi visu kāds grib. Vai arī otrād, vai arī viņa var nepateikt kaut ko, ko viņa, tāpēc, ka nu kā, nu viņš taču pie visu maksāja. Tāpēc mēs mēģinām iet to ceļu, ka mēs, nu... Katram savu naudu vai kopīgs budžets? Nu pagaidām mums ir katram savu naudu, bet pieņemsim kaut kādu pirkumi vai ceļojumu, vēl kaut kas. Braucas ceļojumu? Jā, mēs
Tagad paspējām būt Vācijā, Tallinā, tagad plānojam uz Īriju, uz Itāliju pa Ziemassvētkiem un tādā veidā. Sezonu sākā jau grūti samanidžēties, ņemot ārā, ka tev visu laiku izrādes. Jā, bet es pērku tās biļetes, es skatos tos datumus un... Ā, tur izrādes. Nē, nu es skatos nav. Es tā kā pērku un es vēlreiz eju iekšā, vēlreiz skatos vai nav. Un saprotu, tas tāds, bet ir tāds lodziņš un izdosies aizbraukt. Protams, es saprotu, ka mēs ļoti daudz runājam un tas ir būtiski. Es saprotu, ka viņai patīk, ja, ja vīrietis kaut ko, tur ir kaut kāds restorāns vai kaut ko vēl. Ved uz restorānu. Es esmu pārts baigi, cik es varu vēdu, man šitas ir jāiemātās. Es te nesen sēdēju Barkevičs pīpētavā sēžam, viņš saka, tu šodien ir šitā restorāna nedēļa, jā, ir kādu restorānu. Un es domāju, jā, es kaut kā, tu esi arī, jā. Nu, mēs, es kādreiz atceros tavs vārdu brāls, kas par gods. Jā. Kādreiz Liepājā, mēs runājām, viņš teica, nahuj man viņu vest uz restorānu, bļēķ, uzvēr boršķu pa lētelu pāēdu, nahuj tādu naudu iztērēt. Bet tagad viņš mainījies jaunas sieva, jaunas piegājās lietām. Jā. O, es un man liekas tik daudz puķis, cik es Alisējas Dānes, es man liekas nekad nāc daudz puķis. Bet tās nav tās puķis, kuras tev skatītāji uzdāvi neizrāda, kuras tu pēc tam nesmājā. Un iztaisies, ka tu esi nopietis. Nē, bet viņi arī par tām priecājās, ka es esmu mājās. Kā viņi priecājas par dzīvi, Es priecājos, kā viņi priecājas par dzīvi, kā viņi skatās uz detaļām, kā viņi ieraug detaļas, kā viņi priecājas par puķīt, par lapiņu, Es vienkārši skatos un man ir tā kā, wow. Tā kā, un es skatos viņa, Tu pats pa jaunam dzīvi ieraugi. Jā, tas ir... Es esmu ļoti pateicīgs, es esmu tiešām veiksmnieks un pateicīgs par to, kas ir bijis, kas ir... Tev ir kādreiz, tev ir fanātis teātrī un kīna, ar kurām tev ir problēmas? Nē, tagad pēdējā laikā nav novērots nekas tāds. Agrāk varbūt es pats biju aktīvāks, atsaucīgāks, tagad brīvs džeks, jā. Un tad tur tā, bet kaut kā tagad ir, jā, nekāda tāds, jā, nebūs nekas interesants, ko pastāstīt laikam tagad, jā. Mans... Pēdējais labais darbs Dailes teātrī banketā, pēc kuras nākamā dienā aizbraucu uz Indiju un pēc tam jau vairs neatgriezos Dailes teātrī, bija tas, ka es tajā banketā piedāvāju tev nākt štatā Dailes teātrī un iedevu pārdomām divas minūtes, un tu šajās divās minūtēs arī pieņēmu lēmumu. Nē, es nepieņēmu divās minūtes lēmumu, mēs sanām, ka es atzinīšu nākamajā dienā. Jā! Njet. Es tev zvanīju, es atceros vēl. Mums atceros vēl tu teici, cik man ir laika pārdomām? Es teicu divas minūtes. Teicu, ok, tu nosauc ciparu, es te pašā vakarā šo ciparu nosaucu direktoram, viņš teica, ok. Okay, un nākamā dienā es tev zvanīju un teicu, ka visi kārtībā tev jāizdēt jāparaksta papīrs ar direktoru. Labi, es nestrīdēšos. Ok, bet... Tā kā es biju iedzēris, tad tie, kas bišķiņ iedzējuši, tie labāk atcerās. Tieši tā, tāpēc Lietas. Es tev nesrīdēšos. Bet, jā. Jautājums bija neiekš tam. Jautājums bija iekš tam, jo tagad ir ļoti daudz šī problēma no termiņu līguma, bezterpiņu līgumi. Tu esi strādājis nacionālā, kā štata aktieris. Pēc tam tu esi bijis freelanceris, kaut kādi 3 gadi man šeit, un tad Dailes teātrī. Kur ir plusi un mīnus šim štata līgumam un freelanceram? Arī šeit es esmu veiksminīgs, jo man nav traucējis
ne šāds, ne tāds likums. Es aizgāju pats, man, es nekad neesmu, nu, nezinu, nu, man nekad dzīvē nav bijušas problēmas ar darbu neesamību. Par spīti visam tam, to es darbs man diezgan tad, daudz nesis. Tad, tādā, tev arī bija viss projekti bija diezgan... No... Darbs man diezgan daudz nesis uz priekšu, es arī pirms tam ieminējos arī par Ojārs vispār. Ojārs vispār, nu, viņš man parādīja to. Man tajā laikā, kad es bliezu, ja man varēja simtiem cilvēku nākt un teikt, ja bija Kaspar pat daudz, paga, Kaspar, tu šitā būs, nu, žopa būs, Kaspar, beidz, ko tu dari? Es visu sūtīju 25 mājas tālāk un devu virsū, un tad vienreiz man Ojārs nāk, viņš saka, klausies, es tev varu vienu cilvēku iepazīstināt. Es saku, Un tad es atceros, bija lidojums no Maskavas, kuras bija izdemolēts, bija numuriņš, ko kavēja, tur mentēm bija problēmas. Izdemolēja numuriņš? Jā, nu mums man izdemolēts viņš bija, tāpēc, ka tur bija arī baļuks, mēs tur taisījām baļuks, un tad viņš bija tāds, viss kaut kas tur bija grieztos snikas. Gribējās uzvesties kā stāram viesnīcās. O, vecīt, visvairāk es uzvedos kā stārs, kad es nebiju stārs. Es jau studiju laikā biju stārs. Es neko nebiju izdarījis, bet es biju maza faka stārs, tā kā man uzvedība viss bija tāda, ja. Bet, lūk, kāpēc es tagad minu par to darbu, jā, tāpēc, ka man nav, nu, un toreiz, jā, lūk, Ojārs, un tad es atlidoju, es saprotu, ka es viss, es vienkārši, man brīžiem bija tā, man likās, es nojūkšu, es saprotu, ar tām sajūtām, ar visām, kas man ir visu to, man reāli likās, ka es vienkārši sajūkšu prātā. Tad no tām bija lielākās bailes, nu tur laba vientulība un krašu problēmas. Labi, viņš bet... man saka, hei, un es jums saku, hei, klausies, Ojār, tu man tur vienreiz teici. Un viņš man iepazināja cilvēku, un tā man sākās viss tā atvesrošanās. Bet tas ir pa darbi, ja? Tāpēc es, ok, vēlreiz par, respektīvi, man nav tāda pieredze, ka man nav darbs mēnešiem, un es mirstu nost līdz ar to, jā, es, kad aizgāju no Nacionālā teātras, aizgāju pats. Tevi izmeta vai? Es pats aizgāju, nē, man neizmeta, bet man, nu, es pats aizgāju. Man gribējās tajā brīdī, kādā es biju posmā, ja, man gribējās, nu, bišķiņ pašam tā kā apskatīties uz sevi, uz dzīvi, nu, tā kā, un jo bija tā sajūta, ka, tā kā, ka teātri visi, nu, uz paplātes, un bija arī, protams, reizes, un bija viena reize, kad es nevarēju filmēties, jo man bija mēģinājumi teātri, un es sev nosolījos, ka es vairs to nekad dzīvē nepieļaušu, jo man, nu, man gribās filmēties, un, bet nu, toreiz nevarēju tur samanidžēt, un tur vispārējais, un džaga, un man likās, jo, zini kā, teātris tiek spēlēts, nu, diezgan daudz, un tās filmēšanās, nu, nav tik daudz, un tad, kad viņas nāk, tad gribās viņas izmantot. Un toreiz nebija tāda iespēja, un man gribējās vienkārši izlīst no tā visā ārā, un davai pašam apstīties, kā tur ir. Es izlīdu pateicīgā augsnē, ja man bija 1906 filma, man bija seriāls sākās, televīzijā, kurš gāja katru vakaru, jā, man Krūze, bija... Krūze, jā, saprastu. Nē, saprastā Krūze bija pirms tam, tad vēl. Bija par daktariem seriāls, jā. Un man bija patstāvīgs darbs, plus man palika viena, kā freelancam ar Vladu, mēs taisījām trīs māsas. Ģertrūds nāca pēc tam. Ģertrūds nāca pēc tam arī bija te izrāde tajā laikā, un tas vispār notika ļoti interesanti. Es biju divi gadi, es jau kā biju freelancā, man viss apmierināja. To es, nu, protams, bija brīži, ka tur mazāk finanses brīži, vairāk finanses, bet es... Piezvanīs, nepiezvanīs? Nu, es jau pa lielam esmu vienmēr kaut kādā veidā atkarīgs, nu, no tā, vai man dos lomas, vai man nedos lomas. Nu, that's the way it is, jā, nu. Tas jau tā kā, nu. Bet, karoči... Un tad bija tāda vasariņa, forša, kur es bija plānots Banāns upē filmēt, un es vēl dabūju roli vienā itāļu seriālā, man vajadzēja tur vēl kastingoties runāt itālijas, kas bija diezgan veiksmīgi izdarījis mājas darbu, un mani paņēma uz to lomu, bet es pirms tam biju spēlējis futbolu,
Un tagad es spēlēju futbolu, es spēlēju viņu super nēstī. Nu, es kļūstu vienkārši, tur nāk ārā viss. Tu biji tas Manchester United fans? Ja joprojām esmu. O, oh, vakar tu redzēji, kā viņus izdrāza Manchester City. Es, tik bezjēdzīga spēle. Jā, nu, tā, tas ir... Tā ir Ten Hagu jāatlaiž vienkārši. Labākā pieredze izbaudīt visus spektrus, ja būtu Manchester United fanam, tad normālam mazohistam. Ja? Vai ne? Bet mums ir savs čatiņš pat tur, kur, nu, kur mēs tāds cietēju čatiņš. Vakar spēju. Kas tā? Vakar spēju. Es skatījos bišiņi, man bija izrāde, skatījos bišiņi, pēc tam man bija tikšanās. Man bija tik žāvi. Nu, man... Tik bezcerīgi tas izskatīja. Tur vajadzēja būt 7-1. Astoņi. Jā, nu, izskat, nu, bet tā viena maiņa Amrabā, to es nezinu, vai vajadzēja Montu bāst iekšā tur, jo tas bišiņ noņēma muguru. Viņiem nekas nesanāca nu, pa ļubomu. Nu, jā, nu labi, nu neko darīt. Nu, tā var, tas ir. Tu... Bet, jā, viskārtībā, pa ko mēs tur bazarējām. Ah, un kreši spēlēju futbolu. Nu, es spēlēju futbolu, es neesmu spēlējis futbolu 3 gadus. Bet es spēlēju futbolu un es man patīk fiziska spēle, iet kontaktā, provocēt pretinieku dažādos veidos. Es esmu gatavs izcīnīt uzvaru sporta laukumā, man visi raksturi defekti parādās. Un man bija iepriekš vienā jau spēlēs dabūju, es vienkārši augstu gāju iekšā cīņā un dabūju daļai plīsumu uz saitai krustiniskajai. Un tad tur es gāju augšā pēc bumbas un es piezemējos. Man ir nepateicīgs izliekums pēdē, man nav gluži plakanā pēdē. Vēl skatītājiem bet... pateiksim, ka tu arī murjāņos esi pamācījies. Murjāņos par dimnazijām mācījies, sveicinies visiem muriešiem. Man ir neliels izliekums, man ir nevis tā kā plakanā pēdē, bet man pašā podītē bišiņ viņi ir izliekti, ja? Viņi tā kā šitā iet. Un līdz ar to tas ir ķermenis, tas ir domino kauliņš. Tur viss tā kā... Un es vienkārši piezemējos uz gandrīz iznāk beigās taisas, un man bija krustiniskās pārautas un vēl sānu saiti izraut ārā vispār no galvas, fabulas, fibulas galvu, kā viņi tur sūtās izraut ārā. Nu, krūtāk nekā porziņa trauma tā man tās fizioterapija, bet labi, nemērīsim visu krāniem. Vai vairāk ar porziņiem garumu ziņu? Jā, un lūk... Un es vēl tajā gadā, Nacionālās teātres bija tik laimnes pret mani, ka es vēl esot ārstotā varēju, nu, man bija vēl apdrošināšana, es varēju pirkt no viņām apdrošināšanu, man bija, un tas bija tas gads, kad es izdomāju, nu, čipa, ka man nevajag. Vai man tur bija tajā brīdī? Tā man nostāja bija tāda, nahuj, bļaļ, man jāspēlē visur, kur man pavēlēs ieliek, un man tas besī, nevis to, kas, ko es gribu, un kur man ir izaugsme. Tagad pagaidām tevi, cik es saprotu, apmienušis status, jo tu spēlē pie labiem režisoriem, ārzemju režisoriem, un normālas lomas, tev šobrīd nav šī diskomforta, teiksim tā, bet. Ja tas parādītos, un ja tu būtu atkal kaut kur kāds garām gājējs un trešie plāni, tev sāk to šobrīd atkal pārdomas par to, vai tā to vajag? Es nezinu, kā būtu, ja būtu, bet es zinu to, ka tas jautājums ir daudz dziļāks. Tas jautājums nav tikai par to, kādas lomas man tiek dots, bet tas jautājums ir tāds, ko es daru ar tām lomām un kā es pieņemu realitāti. Ja? Man ir iespējas iet darīt savu šteli, rakstīt, uzrunāt režisorus, meklēt finansētājs, es nezinu, braukt, mēģināt tur Eiropas tirgūs izties, pasaules tirgūs izties, nezinu. Labi angļu valodā? Mēs tikko vadīju pasākumu angļu valodā, teica, ka jā. Es arī rakstu dziesmas angļu valodā. Angļu valoda man ir ok, bet man liekas, ka pat krievu valodā es zinu vairāk vārdu. Okay, arī tavs muzikālais projekts Kapelmeister Group, tu arī esi tas, kas tu raksta vārdus un muziku. Jā. Jā, nu tas ir tāds, tas ir vispār, viņš arī radās tajā brīdī, ka man tā kā es biju noguris no teātra rāmja, un man vajadzēja kaut kādu. Nu, vēl pie tam ar Ansi mēs kopā uz skolas laikā repojām. Ansi jau skolas laikā rakstīja. Tas slavenais Ansis repotās. Tas slavenais Ansis, kurš, pateicoties, kuram es iespējams arī pabeidzu skolu. Skolu negribēju pabeidzu skolu, jo... Es teicu, kas par pabeidzu skolu? Nē, tas bija tā. Viņš man sēdēja blakus, un man galva bija parasti vērsta šādi. Tu varēji rakstīt neskatoties. Jā.
Un, jā, mēs rapojām skolas laikā, rakstīju dzeju un kaut kā caur repu viņa nāca tā ārā, bija Lisa galva un Rebels tajā laikā un Kauguri viss, Dvižuha viss. Un mēs bijām pazīstami vienkārši Rants jau. Tad mēs tur kaut ko mēs brauc pie viņu studiju, tur pamuzicēt, bišķi pakaifot mūzikas ziņā. Un tad Edžiņš mums vēl trešais klases biedrs, un mēs kaut kā sākām. Jā. Tā. Joprojām koncentrēt. Koncentrēšanos koncertiem ir tā, ka mums daudzas uzaicinājumas iznāk, jo viens vai otrs netiek kaut kādā brīdī. Jānis ir diezgan busy man. Tev ir izrāde. Vai ir izrāde, bet tagad IFA mēs bez Anša močujām. Divatā reģi, vienkārši palaidām mīnus un devām virsū. Tā kā tas nav kaut kas tāds, tā kā, kurš ir, nezinu. Sauksim hobijs. Tas ir hobijs. Kas arī ienes kaut kādu papildus līdzekļus. Nu, viņš ienes, jā, bet tas nav galīgi. Nu, to esi tur vairāk. Tas nav pašmērķis. Tas nav pašmērķis. Jūs tur diezgan eksperimentējat. Mē, tur ir dzējā, tieši tā, jā. Tu esi no tiem retajiem aktieriem, kas lasa grāmatas, vai no tiem pamatus plūsmas aktieriem? Agrāk es lasīju, nu, tik cik vajag, jā, tur, nezinu, skolē, augus. Ne, bija brīži, kad es lasīju, bija brīži tiešām, kad es lasīju, bet, un tad atkal bija brīži, kad es nelasīju. Un tagad? Tagad es nopērku, ik pa laikam ieja grāmatīca, es nopērku kaut kādu grāmatu, un ir brīži, kad es lasu, un ir brīži, kad es nelasu, ir brīži, kad es skatu, piemēram, senās vispār skatījies mākslas filmas vai seriāls, es skatos dokumentālos, piemēram, Netflixā, un vispār arī nebija Netflix, bet draudzina teica, ka ir Netflix, un tāpēc ir Netflix, un citreiz ir tā, ka es nu nevaru, bet studiju laikā, un bišķiņ pēc studijām es biju filmu tārps, man ļoti patīk Brāļi Dardēni, režisori, Bēļiem fantastisks kino, un vēl, nu, to es Vendings Rēpnes, un vēl Hanika Karač. Es tā kā filmas vienkārši ēdu, ja? Un kāpēc tagad nav? Vienkārši tās posmas, nu, zini kā... Atēdies, un pats tajā visā es iekšā, un vienkārši, kad ir kaut kāda brīža. Un tad ir brīži, kad dakal es jūtu to hobaik paēst, un tad es taisu pēdu un palasu. Tagad pēdējais, ko es lasu, es nopirku būde tāda grāmata, būde es viņu iesāku. Tad es vēl nopirku vienas sena ķīniešu kara filozofija tur iesāku lasīt. Jā, šis tas tur ir. Stāv tur vēl sarakstiņoši. Fiziski kačājies, ej, tur uz cevi formā? Jā, es cik tas ir, nu, es... Kaut kā brīžiem saprotu, tagad man pēdējās nedēļas vienkārši tāds, nu to es daudz darbs, un tad pagājušajā nedēļā bija brālis atbraucis ciemos, un ir vienkārši, kad es fiziski nav iespējams izdarīt, kaut kā tas ritms reizēm nobrūk, bet, nu, šodien biju, jā, šodien biju TRX, man nevasināt pamocīja. Bišķi triceps uz stieņa, tā ne horizontāli guļot, bet tā kā ir vēl tāds trenžeris, kur tā kā mugura bišķiņ uz leju, un tad sanāk tā kā no apakšas spied, un es tajā brīdī triceps šito te saiti, man liekas, vai ieplīs man, un bišķi triceps atslēdzies ir uz kaut kādu mēnesi, tad es kaut kādu cits muskuļus trenēju. Bieži sakā futbolistiem pirms svarīgiem mačiem, ir treneri, kas iesaka nenodarboties ar seksu. Tu pirms strādējumi... Maiks Taisons teica pilnīgi pretēji, viņš teica, tas ir bullshits. Viņš teica, tas tikai padara viņu neiecietīgu. A tev kā ir pirms svarīgām izrādēm tu par seksu vai tev vajag enerģiju nav ko tērēt? Es esmu par seksu. Pirms svarīgām izrādēm? Pirms svarīgām izrādēm... Nu, nav man tāds likums. Man ir reizes, kad es baigā ieju šitajā tunelī, teiksim tā, lomas tunelī vai savā tunelī, un ir tāds reizes, ka es esmu pilnīgi tā kā atslēdzies no visa, un
mājās aiz manis paliek bardaks un draudzene ir nedaudz skatās uz mani un saka, kas par tu varies sevi novākt trauks, lūdzu. Un es tā kā, fuck, jā, ļaujens. Nu, tā kā, un tā. Lai. Bet kā mēs tā aizpildējām? Nu, es tieši tur darbs ar lomu. Lāčplēs pirms pirmizrādes var atļauties nomnēties? Nu, redzēs, būs pirmizrāde, skatīsimies. Un tad pēc tam es pateikšu. Nē, man nav kaut kādi tādi likumi, bet ir tas, ka reizēm, jā, ieejot pirmizrādes dienas, nu man jau liekas, ka seks var noņemt to lieko spriedzi. Nezinu. Es visu laiku mainu to recepti, un es visu laiku un es nepieturos pie kaut kādas vienas receptes, priekš lomas kaut kādas sagatavas. Nē, man vienmēr jānotiek tā un šitā, lai es uztaisītu labu lomu. Tu visi strādājis kaut kādu savu metodi, tomēr. Man liekas, ka metode jau pat pa sevi kaut kādu veidojās, bet es bieži vien man raizdams, ka tās manis izstrādātās metodes bieži vien mani apzog un kavē varbūt izdarīt kaut kur vēl kaut kā savādāk. Citreiz var nospēlēt fantastiski izrādi, ka nav par domāts par viņu dienu, bet vienkārši čip, okay, jā, jāspēlē visu un aiziet un brīvi un laid. Nevis, kad es kaut kādu pusotru dienu tur domāju, kā es nospēlēšu to ainu, tur to smago un vēl kaut kas. Bet vienkārši šitreiz tas vienkārši notiek. Un bet tev process šobrīd notiek viegli vai tu baigi mokies? Ir brīži, kad es mokos un ir brīži, kad ir viegli. Bet es tās mokas uztaru. Baigi interesantā lieta, ka mēs strādājam ar Malkoviču. Mēs lasām tagad pie galda, un tur vienam jāspēlē tur tāda loma, viņš tur runā, kā viņš viņu spēlētu, un tad partneri viņam tur, Un Malkoviču talēnām tāda, ziniet kā, nu, manā visu šito ilgo gadu pieredzē, viņš tur, kurā tur teātri strādā, nekad aktieris partnerim, nu, nesaka, kā spēlēt, tas viss iet pie... Tas ir kutelīgs moments. Tas ir kutelīgs moments. O visi iet, visas notiek pie režisoriem. Man ir kaut kas sagāms, es eju pie režisoru un saku. Nevis otram piļīs madzenes kolēģim. Nevis kārtoju sev, ķipa, kā man, jo reāli. Nu, tā ir tāk, ja tu darī tā. Nu, bet, protams, nu kā gan savādā, ko tad... Tik tiešām, bet tajā brīdī tiek domās par to, kā viņam, nu, labi. To es runu par kaktu režiem vai ogulgā tādā veidā, bet un tas man likās interesanti, man likās tā kā, wow, un es cipoju, nu, mums teātrī mēs tur dodam virsu. Bet tev ir raksturīgi, ka tu kolēģiem kaut ko saki, nē, davai, nu, dari tā. Agrāk bija vairāk, bet tagad es tiešām to, jo es saprotu, ka tā ir mana grība, es saprotu, ka tā ir mana realitāte. Ja man nāk prasa, es kaut kā, nu, tā kā, bet es to, man liekas, tas, nu, es to šo nedaru, man liekas, ka tas, nu, tā kā, vienkārši iet kačāt kādam savu vīziju par to, ķipēc es baigais, tā kā, profesors, dakteris un zināšu kādu, kuram tur ir jāspēlē, saprot, nu, tā jau, nu, nav, no, no, jā, un, jā. Tu teici par to lugu lasīšanu, un bija tāds bogā režisors Morfaus, dēlē vairākas gadus. Bet tajā pirmajā reizē, kad viņš atbrauc, ir lasījums, un kā mums jau parasti aktēriem tā kā uzstanov, ka tu normāli lasi monotonu, vienkārši lasi, nu, loģiski, bet, nu, neko nespēlē. Viņš tā kā pārtrauc vidū un saka, bļeļ, kas notiek? Jūs ko lasat? Huļ, jūs nespēlēt. Jā. Jūs taču kaut kādu loģiku tverat. Jā. Lasīt, es pats var mājās lūgu izlasīt. Jā, jā. Un mums ir reāli viss uzkārāt. Pie viņa tādā jā, reiz jā. Lasot jāspēlē. Nē, nu, pie Malkoviča jau nu, bija aktieri, kur jau bija vasarā iemācījušies tekstu, un jau pirmajā lasījumā jau kaut kā jau tur žvadzinā iekšā jau bija aizgājis kaut kāda, nu, kaut kāds runs bija par to, ka Malkoviča grib, tā kā, lai tekstu visi jau zinātu. Es nezinu, vai tā bija tik tiešām, vai tā nebija. Es nezinu, bet, nu, karoši. Runas bija. Jā, bet, nu, es to nedarīju.
Vasarā es, man likās, nu tā kā man ir jāatpūšās kaut kādos brīžos, pie tam man vēl bija filmēšanas un vēl visādas lietas. Es tā kā, es biju, nu, to es zināju, kas, es biju izlasījis, es zinu, pa čom reči, bet es negribēju to, ka es tagad iemācos pats, jo es zinu, kā tas ir. Es pats iemācos kaut kādā tajā nošu ceļā, man izveidojas. Režisors saka, brēģi, no, kas tas ir. Nē, un pēc tam no viņa reizēm nav tik viegli tikt ārā. No. Bet nav viegli tad, ja tu mācies skaļi, ja tu mācies klusām pēc loģikas, tad ir okei. Okay. Tad ir okei, okay, jā. Tad... Skaļi ir sūdīgi, ja tu ierunā pats sev kaut kādas intonācijas, un pēc tam no tām ir grūti nogāpt. Jā, jā, un esot pirmā reize, kad mēs lasījām, esot lasīju arī tā, es tā, nu tā kā vairāk. Tu redzi, ka viņš tā šķobās. Nu, kaut kas tur iespējams varbūt tāds bija. Bet, tur Nātanu spēlēja tur, jā? Ja? Nātans, jā, jā, bet es čik ātri, kā saka, norintējos un aiziet. Tev viegli iet ar tekstiem, nu, iemācīties un tā? Nu, laikam jau nē. Jo mēs ar te nekad neesam strādājuši. Laikam jau nē. Es... Jo man besī aktieri, kur nezinu tekstu, man vajag uzreiz. Man arī. Pirmajos mēģos jau bļaģi, ja nezinu tekstai mājā. Jā, nu tas man ir sapnis. Un kādreiz zināt tekstu jau pirmajā nedēļā. Tas ir tā kā kādreiz Harijs Liepiņš atnācis pirmo mēģi, zināja visu tekstu. Wow. Jā. Man ļoti patika, laikam tā lūga. Nē, viņš vienmēr, tas viņam princips. Vienmēr, jā? Jā, jā. Okay. Un viņš režisoram teica, tu man vienkārši pasaki, no kurienes uznāk, kur aiziet, tas pār jau visi zinu. Ok. Nē, forši? Nu, no vienas puses. Bet tikai no vienas puses forši. Kurš tev aktieris Latvijas teātri visvairāk besī? Fucking shit. Te mēs par atklātību. Nu kā to var? Labi, kurš partneris tev visvairāk ir besīs? Nu kā lai es tagad to... Nu pozitīvi mīlot viņu. Mīlot? Man lai... Nu es nesaukšu tos vārdus, bet man es patiešu, kas man mīlot... vispār es arī nu, mācos mīlēt partneris un pieņemt partneris tādu, kāda viņa ir. Ja? Tā ir vesela vecīga, tā ir vesela zinātne. Ja? Kā notiek darbs, tad, kad es nevis iekšā buntojos. Kāpēc kuri viņš nevar izdarīt? Kāpēc viņa paņēma tajā? Kuri, kāpēc varētu? Kas? Bet, kad es skatos un domāju, okay, labi, tā, tas viss ir mans gļūks, mans fišks, ja pašam, jā, es, man jāslēdz savas lietas, nevis jauna tevi cita. Bet, okay, man laikam ir problemātis tad, kad partneris grib izdarīt ot, vienmēr tā, ot, tajā vārdā sakot to tekstu, viņš dara un visam jābūt ir pareizi un man laikam arī nepatīk, kad man saka, kas man jādara. Tev partneris saka partneris kaut ko saka, riečīt. Ka man partneris saka, nu kā, nu, bet etak ir notikums. Ko tu neiebrauc? Jā, ko tu... Un tad man liekas... Tu visi jūtīgi un... Jā. Un tad tās ir tās lietas, droši vien, jā, kas man tā kā... Jā. Savā slavinājā 2016. Gada intervijā teici... Tas bija tiks. Bļēd, kā man tas režisors, bļēd... Besī, un viņš vēl studentus māca, nabaga studenti, pizdžets, bļeķi. Vari pateikt, par kuru tu to teici? Tur nenosauc vārdā, bet tagad vari nosauc? Nē. Jo? Nu, jo tas... nedod Dievs, viņš tavu lomu varbūt piedāvās. Tas, būtuši, kāpēc, pirmkārt, tas ir ļoti, nu, tad man tagad ir tā kā jāiejūtās tajā, Kasparā, kurš bija pirms te mentajiem gadiem. Nē, tu vienkārši tu zini, par ko tu runāji toreiz. Es, man ir nojauta, saprot, man ir nojauta, par ko es runāju. Pačupst. Es negribu, nu tā būs cilvēka sāpināšana, tas nav. Nu, tu domā, ka tu vari sāpināt režisoru? Pasakot par viņiem kaut ko slikt, domā, ka režisoriem tik plāna āda? Es nerunāju par režisāšu, nerunāju par cilvēku tādā ziņā. Nu, to es, nu, cilvēcīgi ir. Un man, nu jā, man liekas, nu tagad teikt, ko es tur... Domāju. Ko es tad tur tajā laikā... Nē, ko es vispār domāju. Jā, grūti, vai ne? Es atdzīvot ar šo jauno būšanu sistēmā un būšanu patiesam, bļeģi, sarežģīt.
Jo, kad es redzu, blēd, Kaspara Dumbura šis lecīgais, kuram, blēd, bija viedoklis, viņš stāv, blēd, smaida blakus Levitam, man tas liekas, tas bija izrādes, tagad kur pazudu vēl. Un man liekas, blēd, tu taču nesaproti, ko tas Džeks ir nodarījis Latvijas valstī, tu vienkārši stāv viņam blakus Bet es smaida, arī ne, bet es arī nezinu. Es to pateikšu fišu, ka mums, labi, nu, tā būs attaisnošos. Nu, labi, whatever, mēs tas arunam notiek. Karoši, nu kā, nu, mums, mēs nospēlējam izrādu, mēs ejam, nu, ģip, mūs uzaicina. Nu, uzaicina, nu, es atnāku, nu, ja uzaicina. Nu, es... Tev pohuji, kur tevi uzaicina? Bet, nu, laikam jau, ka nav gan pohuji, bet man nebija laikam nekāda... Es Tu man tagad saki, ka viņš kaut ko ir izdarījis. No, tu neesi pa tiem 4 gadiem neko pamanījis. Tev likās, ka baigi visu gaidu. Tu neesi ko līdzi, kas notiek Latvijas valstī. Laikam nekad es... tu neizsakies par to, jo tāpēc, ka esot sistēmā, nahuji kādam es... uzbraukt. Nā tik kaut ko pamanīt, ka kaut kas nav lāga. Bet es kaut kā... Kas nav tas par tiem aktēriem, par kuriem tu kādreiz teici, blēģ, viņi visi tikai domā par... Sevi tā, blēģi, neviens neko nevar pateikt, nav viedokļa, nedod Dievs, es tagad kaut ko publiski pateikšu, tas būs pret tam viedoklim, ko vadība domā, vai nedod Dievs, es uzbraukšu sistēmai, vai es esmu sistēmā, tev nav sajūta, ka pazaudē kaut kādu iekšējo brīvību, nu, ka tu nevari droši izteikt savu viedokli. Nē, man nav tāda sajūta, Oi, tad ir vēl trakāk. Piedod. Nē, viss kā es tev ļoti, lai es ļoti labi saprotu, ko tu ar to domā, bet man vienkārši, nu, tipa tagad runāt par kaut ko, par ko es nezinu. Nu, tā kā... Tu nezini, kas notiek Latvijas valstī? Bet Latvijas valstī... Ir pāris aktīri, kuri kaut kā publiski tomēr pauzu viedokli. Jā, nu, un? Nekādu un, nē, vienkārši... Nē, nu, viņi pauzu viedokli un, nu, cipa, un kas? Nu, tev kā publiskie personai... Visi zina, ko viņš domā. Un? Jā, un? Pohuļ, ka visi ir dirsā, bet... Kas ir dirsā? Bet kas ir dirsā? Visi ir forši, tev ir visi forši. Tu neredzi, kas notiek valstī, tu nesi ko līdzi. Bet kas ir tas... Viss superīgi. Bet tā tak ir bijis. Kopš manas dzimšanas es atceros pie televīzora sēžot šajā valstī vienmēr viss ir bijis dirsā. Šajā valstī vienmēr politiķi ir bijuši noziedznieki. Tas ir bijis visu manu dzīvi. Es esmu uzaudzis ar to, ka politiķi ir mazi fakeri, ka valsts ir dirsā, pie mums ir viss sliktāk, mēs esam viss nabadzīgākie. Mums tur, es esmu to, nu, to esi uzaudzis. Un tagad tā kā, nu, tā kā pārvērsties par, nu, tā kā, un tur, tā kā, Es, teikt man, to, kas gaš... ir pats par sevi saprotams, ir muļģīgi. Es pareizi sapratu to mēsiņu. Es nezinu. Saprot, es nezinu. Es varu tur spriedelēt, bet es taču nezinu. Es sveicu neesmu nekur stāvēs klāt. Ko tu saki par to teicienu pie visām varām? Kuķieri un aktieri vienmēr pielāgosies? Kas? Kuķieri un aktieri? Jā. Nu, ka pradažnie viss, nu, tad, ko mēs redzam šobrīd ar visām tām lielākajā daļā ar Krievijas aktieriem zvaigznēm, kur viss tagad dzied Puķina stabulē pūš. Mm-hmm. Es pats aizdomājies, nu, tādā situācijā, vai tu arī nebūs tas, kurš pūš tajā stabulē sistēmas, tāpēc, ka tev tā rēt, tu tur nopelni piķīti un tev līst. Ja, ja es būtu tādā situācijā, kā tagad ir Krievijas valsts. Viņi jau arī, nu, kamēr viņi nekaroja, tikmēr jau bija ok, viņi tā kā viss bija normāli, bet tad, kad Krievijas valsts noglina Ukraiņus, Tad šie aktieri, kuri ir šajā sistēmā un kuri pelnos šo sistēmu, viņi dzied par to, jā, forši, karši, forši, visas zvaigznes, principā. Un tas man liek aizdomāties, nu, plašāk bišķi par to visu. Nu, cik plašāk, kādā veidā plašāk? Nu, tā, tu sev esi uzdevis jautājumus, tu viņu situācija arī nepaliks tāds pats. Ja tev bail kaut ko pateikt par pret valdību, pret sistēmu, tu iesi pirmajās rindās ar Levi, tu bildēsies, pohuj, ko viņš ir izdarījis. Es nezinu, ko viņš ir izdarījis. Nu, neko. O, tieši pareizi. Neko. Ko viņam aizdarīt?
Prezidentam droši vien kaut kas jāizdara. Piedod. Viskārtībā. Bet, labi, bet, jebkurā gadījumā, ja es tagad cip, runāšu, es vat, tur Krievu aktie vietā darītu šitā. Tas būtu tā kā motherfucker, piesgadīgs sīgais, tagad sāks runāt, jā. Ko viņš darītu. Viņu vietā, jā. Ielas, vai arī, bet nu, tev neliekas, ka tu pats paliec šai sistēmā, un tikko sistēma nomainīsies, tāpat kā viss bija, tikko bija padomi, nu, okupācija, Smiļģis bija pirmajās rindās, kurš sadarbojās šo okupācijas varu, saņēma ordeņus un tā tālāk. Tev liekas tas ok? Tev neliek tas aizdomāties, ka mēs tā, mums tā viss forši te dzīvojas, lomas ir viss, mums nav jābūt sabiedriski aktīviem, mums nav jāsaka publiski tas, ko mēs domājam par to, kas notiek. Mēs te tā, mums te viss ok. Un tikko kaut kas pamainīsies, mums atkal būs ok, jo mēs atkal pārmainīsim kažoku, mēs atkal neko neteiksim, es... un mēs mierīgi sadarbosimies. Bet, bet tā, labi, es varu runāt nu, par, par sevi, ja? Tu esi, ko es domāju par, par, nu, nezinu, par kaut kādām lietām. Ja es runātu, nu, tā kā es skatos nu, no sava izeja punkta, ja? Nu, piemēram, mēs uzņemam filmu, kurā ir, filmi ir... diezgan liela, diezgan, ko tu nepieminēji, ja, ir diezgan daudz krievu valodā. Ja? Piemēram, šajos apstākļos. Nu, es neteikšu vietas, kur šo filmu nu, nepieņēma. Ja? Un viens no faktoriem bija tāds, ka tipa, nevar saprast, kāpēc tur ir tik daudz krievu valodu. Jo, mēs tagad... tādā vidē dzīvojam, viņš tādā, tas personāls dzīvo vidē ir ok. Nu jā. Nu, man bet, nav to problēmu. Jā, nu, bet redzi, nu, nu jā. Bet, bet tagad krievu valoda ir, nu, slikti, krievi ir, nu, slikti, ja, kāpēc, nu, piemēram, nu, redzi, nu, tas es, piemēram, nu, kā, nu, lūk, un tagad, nu, piemēram, ir filma, kurā es piedalos, kurā es, atainojot realitāti, to, kāda ir realitāte, nevis, davai neuzņemam filmu, kur runās krievu valodā, jo to šajā brīdī nepieņems cilvēki, jo šobrīd ir tāda situācija. Nē, mēs tā esam tādu filmu, kāda ir realitāte šobrīd. Jā, nu, bišķi te painterpretēšu. Bļaļ, kas jau ar jums nav kārtībā? Ja jums šķiet, ka ja tur daži cilvēki runā krievu valodā, kas ar jums tautieši nav kārtībā? Mhm. Tu jau tā nesaki? Nē, nu, es, man ir pašam bijis tā, pārskatoties visas tās ziņas, es sēdēju uz tām ziņām tā kā uz adatas vienkārši, es sēdēju sūtu iekšā visu to, kas tur notiek, tā kā vienkārši reāli. Es saprotu, tas jau, tā jau tā kā atkarība, vienkārši skaties, tā kā, nu, vēl kaut kas briesmīgāks, un vienkārši sēd, un visu, vienkārši visi fucking vienkārši sēž un sūtu to visu iekšā. Un līdz es iekāpju mašīnā, un es braucu ar mašīnu, un es uzbraucu uz Vanšu tilta, un tur brauc mašīna krievu numuru, un man reāli gribās viņā iebraukt iekšā. Ok. Nu, nu, tas ir par to. Ja nu tiešām tā spēle tā iegriežās, un krievi mūs okupē, tu mierīgi strādās, turpinās teātrī, sadarbosies ar šo varu, nu kā arī Smiļģis un pārējie. Un viss ok? Es domāju, jo tev atkal teikt, ko es varu darīt? Nu, tā ir, kā ir. Es domāju, ka... Es savā profesijā, mana profesija ir dzīves jēguma un viss kārtība. Šobrīd man liekas, ka nē. Es nezinu, kāds būs, kad tas notiks. Bet tu labi pieminēji to profesijas lietu. Bet vai tad tas jau pats, par ko mēs runājām pirms tam. Tas ir ļoti, tā ir ļoti interesanta dziļa tēma. Tieši, kāpēc tieši aktieri, nu, kā tu saki, ja, ir tie, kas tā kā... bet vai tad aktieris nav, nu, sabiedrības spoguls, vai tad aktieris nav tā kā mēdījis, kas tā kā... Tu tā kā gribi teikt, ka tu esi sabiedrības spoguls? Nē, nu kā, nu man tā kā ir, nu es spēlēju personāžus, kas ir... Es laucu govis, un es, nu, tu vari spēlēt drošsirdi, lauva sirdi, vai kā viņus tur sauc, kā bieži arī notiek, ka aktieri uz skatuves, viņi spēlē kaut kādas baigos varoņas, baigi drošsirdīgi. Ar dzīvē viņiem, ko nu es, man viss kārtībā, mans piģīts ienā un viss forši. Mm. Un viņam nav nekāda viedokļa, viņam par to, kas notiek valstī, un viņš nekādi. Pie tā, ka viņam ir iespēja izteikties, jo viņš ir populārs, viņš ir stārs, mm-hmm. un viņa ieklausīja. Es domāju, ka tādām lietām visam ir savs laiks.
Tāpat tās, kā tagad dotajā brīdī es, nu, ir pienācis laiks, ka es nāku uz šādām video intervijām un runāju diezgan atklāti par sevi, par savām visām fiškām, nefiškām. Fobijām. Fobijām un tādā garā. Es domāju, ka tam visam ir laiks, jo redzi, kas notiek. Tad, kad es iedomājos, ka es ķipa varu izkontrolēt citus, nekontrolējot savu dzīvi. Ja es pats nezinu, kā es jūtīšos nu, pēc divām minūtēm. Es nezinu, kā tu man jautājumu uzdos pēc divām minūtēm. Bet es arī nezinu. Nu, redzi, ļoti labi. Bet redzi, es zinu, kā jādzīvo citiem. Es zinu, kā jābrauc citiem ar mašīnām pa ielu. Es zinu, kā ir jāvada valsts kādam. Es zinu. Atkud es zinu? Ļoti labi atmask. Nē, bet... Bet tā tas arī ir. Nezinu, kā es zinu? Nu, nezinu, tāpēc nezinu. Es mazas sūdzes taisīs. Es esmu daudz sūdzes taisīs. Es zinu, kā tas ir sūdzes taisīs. Es zinu, kā ir būt vainīgam. Es zinu, kā ir atbildēt par sūdiem. Un tagad es iešu un tagad... Nu, tam visam ir savs laiks. Es pieļauju, ka kaut kad, pēc kaut kāda laika, ja es būtu vēl kaut kā, nu, iespējams kaut kādā veidā es varēšu ietekmēt kaut kādus procesus. Ja? Bet tas arī ir, nu, tā kā... Veidot pašam tagad režisēt sevi, lai es izveidotos par tādu tēlu. Ja pēc ir režisori. Nē. Par tādu tēlu, par tādu tēlu kura viedoklim sekos. Jautājums ir, kas ir tās pa īpašībām, kas man liek gribēt, lai man seko? Nu, vai tas nav kaut kāds, nu, tā kā, nu, vai tas nav egoisms, vai tā nav... patmīla, vai tā nav mana griba, vai tā nav vēlēšanās, lai visi dara tā kā es. Vai varbūt tā ir to pilsoniskā stāja? Mana pilsoniskā stāja. Ja tev liekas, ka viss vēl fika atībā, un tu neesi tas, kur var par kaut ko teikt, neskatoties savu publicitāti un nu, kaut kā iespaidot šīs lietas, lai mainītos. Jo tev ir jānodarbojas pašam ar sevi. Zini, ko man pašam ir nu, reizēm ļoti liels grūtības novaldīt to vai tos tos vīriņus, kas manā galvā dzīvo, kā valdīt citu cilvēku vīriņus. Tā kā tagad mēģināt to jest vadīt citus kaut kādā veidā būtu Labi, Kaspar, piedod par padjopkām. Nē, viss kārt. Nu, tāds man raksturs. Visi kārtība. Paldies tev par atklātību. Viens, jā, viss kārtība. Nē, man teica viens cilvēks, lai galvenais, lai es uz tevi nu, nesāku dusmoties. Vai grūti, es vienmēr pozitīvs. Pat ja es padjopas, tevi es vienmēr pozitīvs. Nē, par tām padjopkām, lai es nesāku dusmoties. Nav iespējams. Tu jūti enerģiju. Es vienmēr pozitīvs. Paldies tev un jāatzīst, ka tu biji gan atklāts. Grūti tev brīžiem bija piemeklēt vārdus tādos grūtās ķemečkās, jo tu sevi kontrolēji joprojām, lai kaut ko lieku nesurunātu, bet tas ir ok. Paldies tev jebkurā gadījumā un skatāmies Elpot zem ūdens! Elpot zem ūdens, 9. novembris pirmizrāde, 10. novembris. Kas par Dumbura lomu? Jā. Šobrīd iet kino, dēļos, ejam uz kino. Paldies tev! Bicīt, prieks redzēt, jā. Man arī. Un paldies Balzam Bāram restorānam par iesmīlīgām telpām. Kas par Dumburu mīļāko krogu, kur viņš parasti vakariņo. Jā. Un citus arī aicinam. Paldies.